Jā, nu, man tagad es tā kā dzīvoju līdzi tai dziesmai, kuru Mopsis uztaisīja tikko. Kas ir Mopsis? Nu, Kristers tā saucamais. Mati. Tas, kurš klaunojas tur fórumā. Nē, nu, nē, nu viss kārtībā, bet nu, tev jau nav obligāti jāskatās. Nu, tu jau zini. Katram jau ir atļauts izpauties, kā viņš gribas, un nav jau obligāti jāheito, kaut arī pēdējā laikā. Tik daudz idiotus redzu tīpaši YouTube, un tad iegāja, kad es tos video copy paste tās spokos LV, es domāju, es vispār tur. Tu spokos, ej? Nē, nu kā, nu es ieeju tos video, jo tur bija čalis, kurš par rasismu kaut ko runāja, ko tur ir melnie un baltie. Kas bija par rasismu? Es taču nezinu, tur kaut kāds Oļegs no Mācītas. Man patīk viens komentārs vienā no taviem šitiem linkiem. Es vienais biju iegājis. Vienais biju iegājis, tad es spokos Dievs pasēgu un es redzēju komentāru. Edgar, tev aiziet pamastīt spēles un aiziet pie meitenēm. Un tu atbildēji. Es nezinu, ko man sieva par to domātu. Nē, tur bija kaut kā savādāk. Jā, tas bija labs, jā. Edgar, nē, tur bija tā, ka nu, šķipa man teica komentāros, ka būtu, nu, man ieteicams pamest videospēles un sāk tur ar meitenēm satikties, un es saku, nu, ka manai sievai šī ideja diez vai patiktu, tādā ziņā tas bija domāts. Nu, jā. Tev ir pseidos ieva? Nu, apmēram, jā. Nē, nu, tur bija kaut kāds čaus, tur šoiet rīt skatījos, viņš tur, ķipa, par rasismu runāja, bet, nu, ķipa, ka nevajag. Ķipa, ka nevajag būt, nē, nu, ķipa, ka nevajag būt rasistam, bet tad viņš tur nevis cilvēkus tā kā pēc rasēm nosauc, bet vienkārši viena pa melno, viena pa baldo, otra pa melno, un tas, apmēram tāpat, kā es parasti saku, es neesmu rasists, vienīgi man tie melnie besī. Jā, un tad viņš teica, ķipa, ka nevajagot, ko viņš tur, ķipa, ka, nu, ka latviešiem nevajag krievus apsaukāt, un ķipa, nu, tad... Tā jau nav rasa. Nu, es saku tā, nu, es vienkārši skatās video un vienkārši Facebook. Tas ir nacisms, nevis rasisms, tieva dēļ, tur mēs gramatikas nav. Viņš ir, fuck off! Tur kaut kāds sarkana zvaigznes, tas nosīmē, ka tur kaut kāds super, uber, krutais raksts, un tas video, es nezinu. Super, uber, krutais raksts ar zvaigzni, tas jau nē, nu, vismaz gramatika būtu kaut kāda ievērota, tur, zin, punkts atstarpis nav un sākas ar mazo... Ēkru, bet tev var būt. Saskaņā ar spokiem LV top 10 grada spēles. 10. vieta Skylanders Web Force. 9. vieta Far Cry Blood Dragon. 8. vieta Bioshock Infinite. 7. vieta Pikmin 3. 6. vieta The Last of Us. 5. vieta Animal Crossing. 4. vieta Go Home. Nevis Gone Home, bet Go Home. Tā jau, varbūt tās mēs nezinām. Vēl niks. Paga vēlreiz? Nu jā. Nu, Pokemon X un Y. Pokemon X un Y. Kāpēc tu klus paliku? Vai es kaut ko tu man tā stūba izskaidu? Nē, nē. Skype es tūlīt paskatīšu. Ā, viņam ir tā stūba autoregulācija ieslēgta. Lai gan es viņu slēdzu katru dienu ārā. Nē, tas... Nestrādā. Sāc pāriet uz Google Hangout vai kas tam? Vispār tev vajadzētu izdarīt tāpēc, ka... Nē, tu zini, kāda audio kvalitāte tur vispār pakaļā. Uz Steam četā var normāli runāt. Tu vienīgi tur aiztur, nu tā, pusi sekundes, divas bija. Bet mums vispār mēs nevarētu vispār, tā visi ir runātu viens otram pāri. Aiz kā jau tevi? Jā. Jā, bet es nezinu, mēs varētu laikam kaut kādu ievadu pateikt, ne? Ok. Nevajag, nē, nu kā, nevajag heitot, nu, nevajag būt heiterim, lai jau cilvēki ņemās tur spokos, vai ne? Vot tā, es zinu, ka jaunākā ideja un doma. Nu? Brauciet pa čakeni pa vidu un rādiet visiem fuck you. Tā kāds no tā labums tur? Tas es varēju pareizi pēc noteikumiem, tikko Zebrā teica. Bet tu varēju uztaisīt tā kā rīmi atskaņu, brauciet visi pa čakeni un rādiet visiet fuckeni. Nu jā, tieši tā. Brauciet visi pa čakeni un rādiet visiet fuckeni. Oi. Viss ideāli. Es atvainojos, ka
šī podcastā numura 87, es nedaudz klepošu, tāpēc, ka esmu slims un man ir iesnas, un tā man balss noteikti ir seksīga. Seksīga? Jūs esat uzbudinājušies visi klausītāji. Jā, darbie. Kā pulta uzvilkt. ka izšaus, tā izšaus pret grieztiem. Jā, nu nevajag tik traki. Lot, es gribēju pajautāt, čaļi, jūs dzerat kaut kādus, tad man tas stāv uz galda. Tāds, Pēc, ka mēs dzeram. Tāds nosaukums, Cēsu Džons. Cēsu Džons? Long ah. drink. Es tādu suslu nekad nebija dzēs. Man, te... man likās, ka tā... Nē, es vienreiz biju pamēģinājis bēt limonādu tā pie. Kādu limonādu, Džons? Nē, tā garšoja pēc limonādas purtiski. Nu jā, nu, es, nu tāda ķīmība, man vienkārši... Ne, neparedzētu apstākļu dēļ, sešpakar viņiem parādījās mājās, un es, protams, nenesu. Pamodies, un tu esi, es, tev viss ir apkārt, ir apkrauts ar sešpakām. Nu, tad es pa kaut kādām trijām, četrām dienām, laikam, vienu tam mēs tur kopistiski izdzērām, tad vienu es pusi izdzēru tāpat vienu sēžot vakar mājās, skatoties Awesome Games Done Quick, laikam tā bija. Jā, tikko nesen beidzās viņas. Jaundzības neskatījās live streamu? Nē, es neskatos live streams, jo man internets neļauj. Ā, nu jā, nu, tad būtībā noteikti nākošais, ka būs, tad es noteikti OCLM mājaslapu uzrakstīšu, lai bija tāds pasākums, kas bija, kā sauc, kādai bītas labdarībai? Jā. Pret vēža, kaut kāds kancer, kā viņš tur saucās. Nu jā, kaut kāds bija pret vēža, nu pret vēža, tā kā, un būtībā... Jā, tur tā kancer prevent vai kaut kas tur, jā, tas... Jā, tipa labdarība, kas domāta, lai noteiktu vēža slimniekus daudzkārt ātrāk, kaut kā tā tur tā doma bija, nevis, ka lai cīnītos pret vēzi, bet lai, nu, ātrāk spētu noteikt, kurš ir slims ar vēzi, kurš nav. Un tad tur bija tā, ka, laikam 4 vai 5 dienas no vietas cilvēki strīmoja. 7, jā, wow. Un būtībā visas bija tas quick runs, kurš ātrāk izies spēli uz laiku, un tad tur būtībā cilvēki, kuri visi profesionālāk savas spēles tās māk spēlēt tur vienu vai divas vai trīs, un vienkārši live streamā stāstīja, nu, kā viņi izmanto kādas bagus, un vienkārši nereālākā ātrumā vienkārši skrien caur spēlēm, un diezgan iespaidīgi bija pastīties. Tur bija vesels saraksts, varēja arī atrast kaut kādas savu mīļākas spēles, kādas, bet, nu, iespaidīgi čaļa mauc. Nu, var arī, jūs redzēt, visi tie arhīvos palikši tie visi, un to var papētīt, kā tie nesušies cauri. Nu jā, jums kaut kāda veca spēle, tur tieši bija pa vecām spēlēm Nintendo, kaut kāds tur 16 bitu spēles, tur Super Nintendo un tāds, kaut kāds GameCubes. Un tāds tiešām foršs pasākums. Es tevi ik pa brīdim pasēdēju, ka nebija ko darīt, paskatījos, jo, nu, čaļi māk spēlē, tas nav līmenis, kā es spēlēju, tur nesam. Jā, piemēram, tas pats DuckTales Remastered, tur viņi kaut 30 minūtēs izgāja. Nopietni? Jā, vienkārši izlidoja. Nu jā, viņi tāds triks tur, tas tiešām, nu tur bija, ko skatījis, man liekas, tas viens no labākajiem live streamiem, ko es par pēdējo laikā esmu redzējis. Mm. Un arī ir varētu būt, jo nu, tur cilvēki tiešām mācēja. Nu, nākošu gadu, nē, divreiz gadā, man liekas, tas pasākums noteikti. Vasarā ir īsāks un ziemā ir šitāds nedēļnieks. Vasarā ir otrais viņam lielais parasti, nu, cikls. Gadu sāk ar lielo un tad vasarā ir kaut kad. Īsāks tā kā divas, trīs dienas tur? Es nezinu, nu, man tā liekas piecas vai pat četras, nezinu. Nākošais noteikti uzrakstīšu, tas bija tu ko vērts pastīties tādiem. Nu, labi, nu es tezinu, ko tu ir kāds interesants kaut kas noticis? Pagaidu, tu esi vispār sācis vispār. Podcastā. Jā, nu es jau pateicu, jau sen, nu kur tu, kur... Ā, piedod. Jauns zemes profais. Es varu pastāstīt. Es varu pastāstīt, runājot par Marsu. Es nesen biju galerijā centrs. No. Sagribējās paigi, nu saproti, un you know what? Ko tev sagribējās? Tāpēc skrienu uz ceturto stāvu to. Secinu, ka tur vēl aiziet pieņem santīmes, bet man ir eiro monētas tikai. Un tu ar eiro netika iekšā? Nācās gaidīt, līdz kamēr kāds tur gāja ārā. Un tad... Aha, nu es zinu šito variantu. Viņš pietur durs, tu vienkārši iešmauc iekšā. Te pa zaķi. Jā, bet nu fakts ir tāds. Kā mēs varam pārēt uz jaunu valūtu, jo visi šitie automātu tamlīdzīgi vēl aiziet pieņem vecās. Nu, jāčurā biksēs, es nezinu. Un jāliek kūtas maisiņā un jānoliek kaut kur pie turbību. Iedod apkopējai. Jā. Un iedod arī eiro. A, kas tas vajag, viņi tā legāli vispār var tā kā veikalos maksas stolets ieviest, vai lielveikalos to var? Tā kā, man liekas, tur jau jābūt pēc šitiem, tas kaut kādiem ugunzēsējiem, es nezinu, pēc tam
standartiem kaut kādiem tur, kad katrā tādā iestādē jābūt toaletei un brīvi pieejamai. Vai te nav pēc noteikumiem kāds, nezinu? Ir, lai kādu celtni varētu nodot eksploatācijā, katrai, tā kā, katrai jābūt vismaz vienai toaletei, man liekas, kad atkarībā no celtnes veida, tad arī bija atskarīgs, cik toaletēm un uz kādu platību vienai toaletei jābūt. Un kaut kādā tādā veidā, proti, ja tu nevar nodot māju nu, vai biroju ēku eksploatācijā bez sanitārā mezgla. Nu, tad, es domāju, lielveikalā maksas toles, nu, var būt, es nezinu. Saprotu, ka tur arī autolostā, tur labāk ir samaksāt, ja tur nevajadzētu maksāt un neviens nepieskatīt tos toles, tur būtu vispār, nu, tad labāk tur pat ārā izeja, tur būtu tīrāk. It kā lai... ideja ir laba, lai centrā katrs bums neiet un nepies līdz malām. Un nedzīvot tur iekšā. Tā, bet vēl aizvien tur, pat arī ar maksu tur... pilnīgi izgāst. Nu, bet tas jau vairāk cilvēki, man liekas, vaidīgi nevis, nu. Nu, jā, vienkārši arī, cilvēki cūks, nu. Arī normālās tualetēs es esmu, nu, tā kā normālā iestādījumā bijis, nezinu, tie vīrieši vai baigie cūkas vai ir cūkas. Vienkārši skatos, ka ir dirsis un pirms tam viņam dirsē bijusi netīra. Bet, nu, ir atšķirība, teiksim, kaut kādā autoostā vai galerijā centrs. Autoostā vai galerijā centrs, vai arī, kur vakar es biju, teiksim, Spice Home. Mm-hmm. Tur ir daudz labāk nekā standarta Spice. Tolete, jā? Mēs redzētu, ka varbūt atsevišķi toletes podcast, nu, varētu blogu atvērt. Zini, ka bija, es atceros, ka bija tāds blogs, es nezinu, vai viņš joprojām ir, kur kaut kādi jauni cilvēki gāja tādus rītīgās urli iestādes apskatīt. Nu tādas, saprotiet, tur kaut kādā pagrabā, tur... 40 nosaukums var kaut kāds dabū pa feņu iedzer šeit un vienkārši viņa aprakstīja tās drausmīgās vietas, kur sēž čaļi laķinēs un kožakos un dzer alu. Mums varbūt pa toaltēm kaut ko tam līdzīgi atvērt kaut ko blogu. Apskatās galerijas centrs, ceturtais stāvs. un jā, trešajā stāvā ir labāk. 10 podi no 12. jā. Cik ir bidē? Bidē. A, mums vispār Latvijā ir redzēts bidē? Ā, nē, es zinu, kur ir bidē. Ir. Šitanī te statoilā ir, man liekas, ne? Visos. Esim izmantojis. Nē, es nezinu. Es par sabiedriskajās tualetēs pa lielo necenšos. Nu tā, bīstami. Tā kā cilvēki nevis iet sabiedriskās ēstuvēs, bet nes savu līdzi savu ēdamo, tu nes līdzi pudelu savēju. Mini tāda nakts podiņa. Dzels. Kā jums ar eiro ieviešanos? Nu, es tikai teicu, ka tāpēc nu, arī nē, es saprotu, par tualetēm. Nu jā, eiro, es saprotu. Eiro ir viena liela tualeta. Bet man tāds New Year resolutions tāds, nu, ķipa vispār cash rokās neturēt. Es nezinu, vai man izdosies, bet... Nu, īsti jau vairs nav jāiks no tās papīra naudas, nu. Nē, nu, jā. Nu, man jau problēma, tas nesigādā, jo nav jau paši kaša. tā arī, tas arī liels krisinājums, ja vienkārši nav naudas. Bet, nu jā, nu, kādreiz tur sastaros, ka lielveikalā tur kaut kādā dobelē iet, tur minimālā cena, lai iepirktos ar karti divi lati, vai tur pieci lati, un visādi šādi stūbumi. Bet tiešām dzīve ārpus Rīgas ir tik šausminoša. Nu, tagad jau vairāk tā nav, bet sākumā tā bija. Bet tas jau, lai atmaksātos tur tās komisijas naudu, vai kas, laikam ne? Bet tagad komisijas naudu nav. Un, starp citu, viens pluss eiro ir tāds, ka... Cik es skatījos, agrāk cik tur kaut kāds 10 Latvijas transakcija vai cik tur no ārvalstu konta uz latviešu. Tagad tas viss noteikti par daudz zemākām cenām. Nē, nu. 50 centi vai cik tur. Nu, protams, mēs normālā valstī, nu, tā kā Eiropas Savienība, es vispār nespotu, kāpēc tur komisijas starp tā. Nu, es saprotu, tur 10 centi, bet nu... Nu, bet nu kā tas šitās te... Illuminati piramīdes darbotos, ja nebūtu nekādas komisijas, kaut kādi procenti un tam līdzīgi. Nu jā, bet es atrastu, ka tas tur Anglijā strādājas cīpola fabrikā, un kad es mājās sūtīju naudu, tad man vispār vajadzēja kaut kādu 20 lati maksāt par to, lai es pārsūtītu varētu naudu uz Latviju. Tā kā, nu ja tu tur 100 naudiņu sūti, skait tev 20 jādod, nu tas diezgan tāds... Piektaļ no algas. Nu...
Es nezinu, cik, es vairs neatceros, cik man tur alga bija, bet nu jā. Diezgan tāds jocīgs pasākums. Nu, kas vēl? Kaut kam jābūt jautram. Es jau pastāstītu par to, ko esmu jaunu dabūjis saistībā ar telefoniem, bet citi saka, ka nevienam neinteresē. Runājot par spēlēm, nevis par telefoniem. Uzminiet, nu? Kurš ārā ir novembris? 3. marts. Nē. Tāks sanāk 73. Novembris? Jā. Nu, tāpēc... Runā, ka nākamajā mēnesī, nākamajā nedēļā atgriezīsies mīnus, nevis atgriezīsies, bet parādīsies mīnusi. Nu, tad būs beidzot aizsals, aizsals ūdeņu un es varēšu braukt atkal pa ezariem. Ko tu dari par... tu ar bembiem brauc, vai ne? Es nu, es nebraucu, es braucu bembijos, nevis ar bembiem. Nē, nu tas jau nav, man liekas, pats nu, tāds svarīgākais pasākums ar to sauli saistīts ar latviešu bļitkotājiem, kas, man liekas, sen raud un mājās un... Nē, viņi tāpat bļitko arī, tad, kad ezeri nav aizceluši. Nu, tas tāds grūtāks pasākums. Nu, runāt tā, ja ir tā, tā kā ticējums, ja uz ezeri parādās bļitkotāji, drīz viņš aizcels. Mm-hmm. Nu, jā. Traki, ja viņi kaut kādi ir. Es īstenībā šogad arī gribu aizbraukt uzbļitkot un pamēģināt, kāds Sienais, ir. Sienais tā pamēģināja, tas bija fucking garlaicīgi. Nē, nu garlaicīga makšķerēšana, paļubam ir garlaicīga lieta, tīpaši jau makšķerēšana ir interesanta. Es gan esmu spinningošanas entuziasts, bet makšķerēt arī var pasēdēt, bet bļitkot, tu esi ezera vidū fucking sēdi uz soliņa un skaties, kā tev tur tajā caurumā kaut kas notiek. Elvi, nu? Cik tu ņem parasti līdzi zirga spēkus, lai varētu normāli bļitkot, nē, bet spinningot. Man nav zirgspēku, man ir ponī spēki. Nu, pudelēs, jā. Nu. 40 grādīgo. Ko? 10 grādīgo? 40 grādīgo. Jā, 40, tas ir biznes. Cik nē, daudz tāds? Nu, Mirnaja. Smirnaja vai kaut kāda tam līdzīgi? Smirnovs. Tur jau tas pasākums, jā, bļitkotājiem ir, ka viņi... Mirnaja ir tas labākais. Ka viņi, nu, puse vienkārši iet bļitkot un otra puse vienkārši iet dzert. Nu, līdzi just tam, ko dara. Tagad jau bļitkotāji iet un skatās televizorā, ne telefonā kaut kādu. Pro pilki? Sēž bļitkotu bļitko. Nē, tagad jau bļitkotu īstenībā moderni palikuši. Īstenībā tur tā, ka viņi čutne telts uzceļ uz tā ledus, tur ievieš krāstiņi ieliek iekšā apsildāvā. Viņiem tad vēl šitie eholoti, kas tur skatās ar sonoru, kas vai tur lejā notiek. Nu, noteikti, ka var arī caur ledu, kāpēc ne? Tur ielaid arī caurulē to galu. Es redzēju, caurumā. Ka pat Discovery bija arī uz ledus šitos te uzbūvēs telti un zeltu lasa. Kā, nu, ķipa strautā kaut kā? Tā kā? Nu, nē, jūrmalā kaut kādā. Nu, viņi paņem to grunts, to putru, pušu cauri sietiem un lasam zeltu. Nu jā, bet ķipa tā kā kaut kāds vesels iekārts uz ledus uzlūks. Jā, vesela aparatūra uzliek viņu un tur krata cauri to zemi. Nu ne jau Latvijā. Ne jau Latvijā. Nu jā, tu esi domāju, arī Latvijā. Jā. Tas ziemeļa kaut kādās tur tajās ir reģionos. Nu jā. Man tas klaps vienkārši nobeigs, nezinu. Kā jums neslimojat? Nē, nu. It kā ir normāli. Šad tādī deguns siet nedaudz aizliekās. Bet tā, arī vēderis normāli iziet. Tā. Mm-hmm. Nebās tur ķiplokus degunā, tur nezinu, sīpols nekarinus. Uzēt, nē, nekarin, es vienkārši iekšķīgi viņu lietoju šad tad, jā, ķiplokus. Nu, tos Japānas? Vai nē, normālos. Pašmājas audzētos? Jā. Ko tu pats audzēji? Ķiploks jau baigais čekars izaudzēja tur viņu tur. No, jāravēja un tad... No, ko darīt? Tad jāstāda un tad... No, ko? Baigais pasākums. Labi, no. Iesim pie video spēlēm, es nezinu. Vai nevajag? No, video spēļu podcastā, es domāju, ka... Nē, nu, kaut kas vēl notika svarīgs, ne? Mums Ziemassvētki ir pagājis. Jā, es domāju, kas interesants notika. Ziemassvētki taču bija, ne? Jaunais gads bija. Jā, točno? Jā, nu, davai stāstat, kur jaunajā gadā, kurš spēlēja CS un kurš... Es jaunajā gadā spēlēju spēli, par kuru es tūlīt runāšu. Pagi, tad tu nekur negāji
dusē, tur salūtas skatīties. Nu, mājas balkonā skatījos, es tur redzu gan visu smārpes salūtas, gan krastmalas salūtas. Ot, šito es kādreiz atceros, ka, kad maziņš bija te pilsēta, vienkārši visi bija salūtā. Mūsdienās jau tā vairāk nav, laikam. Tas vai tad nav? Ir. Nu, mums Dobelē jau nebija, man liekas. Jums Tiek jau Dobelē nebija ne televīzijas, ne interneta, nekā. Nē, ne biļkošanas vietas. Nē, nu bija jau tas, bet atceros, kad sīgs bija, man, visa pilsēta vienkārši bija dūmos pēc tam, nu jaunajā gadā, vienkārši, nu tā, ka tu beji. Viņi vienmēr nav dūmos. Nu ne jau tādos dūmos, nu tieši no, tagad kaut kā izej ārā, paskaties, nu piš. A tu vienkārši bija maziņš un tev bija sāsinātas šitās te uzveres maņas. Nu jā, mēs jau kāpām. Tu esi notrulināts. Mēs jau kāpām. Nodzerts un uz piekto stāvu, jā, uz tavu jumtu mājas, tur līdām caur redelēm un tur un tāds pasākums bija. Un tad citi bija, kas tur īs piecstāvenēs dzīvoja, viņiem tās lētās raķetes, kas tieši apmēram uz piekto stāvu augstumu uzlido. Tā var pakutināt, ne raķeti. Nu jā, tā priekšā. Tad diezgan tā, nu, baismīgs pasākums bija. Oi. Un ko Jānis darī? Nu, aizgāju paskatīties salūtu un tā mājās. No tuse. Ja, nebija tur kaķis kaut kāds jāpieskat. Man zin, ka mans suns vienkārši krīt panikā jaunajā gadā. Tev nav dzīvnieku nekādu mājās. Kaķis ir, viņš istabā bija iespundēts. Ja, suns nav tev? Vairs nav. Nu, jo. Nu, tas nebaidījās. Manējais vispār. Viņš bija pie ķēdes. Un tev jūs viņu tur zin, ka man draugam ir suns, un viņam pie ķēdes bija. Viņš jaunajā gadā, kā tu salūstā, viņš nafik to ķēdi nolava un aizmuka no bailēm. Tad divu gadu vienu gadu bija. Fui, divas dienas bija vienu gadu pazudis. Pārmīzes jēgu. Nu jā, jā. Nu labi, nu tad es nezinu, jūs negribat neko jautru stāstīt ne pa Ziemassvētkiem, ne pa jauno gadu. Mēs neesam jautri cilvēki. Jā. Fui. Mēs esam fucking garlaicīgi sirmbāži. Es biju kaut kur aiz kaut kāds aiz Rīgas 50 kilogrami kilometri kaut kādās raganās. Raganā, ja? Jā. Ragana, tas ir foršs ciemats, tur ir viens baigi labs restorāns. Nu, tur bija kaut kāds viesunams, tur tāds. Nu, jā, tas ir tas. Un tur no baļķiem tāds, un tad mēs tur to bijām paņēmuši. Un diezgan jautri bija, jā. No dzērāt riktīgi. Nu, jā, nu. Bet ko tu citu darīt? Tur apkārt lauki? Neko jā, iesiežas ar taukiem, nu. Nu labi, tad iesim pie, es nezinu, kāpēc. Vispār ir 2014. Gads. Nekas jauns nav. Jaunzem. Metal Gear Rising beidzot iznācis uz. Kas tad? Uz PC? Metal Gear Revengeance, tu domāji. Ne, es pagaidīšu, ka viņš maksās $5. Laikam, jā. Tāpēc, ka man ir tik daudz ko spēlēt, ka es nezinu. Nu jā, es Steam sēlā nopirku dažādas spēles, viena no tām ir Far Cry 3, es viņu nebiju spēlējis, lai cik divētas izklausītos 2012. Gada labākā spēle saskaņā ar OCLV, un es viņu nebiju pat pieskāries klāt līdz šim. Es melotu, es teiktu, ka es nebiju pieskāries, es viņu biju novilsis pirātiski, apstījos mapē, kas tur jādara, jākrako un tālēdzīgi sapratu. Nē, slinkums. Un atliko manā. Tagad pēc gada esmu paņēmis viņu nopietni par 7 eiro. Un man viņa patīk kaut kādā mērā. Protams, man nepatīk tas, ka jebko darot ir fucking milzīga, lēna un smaga animācija. Teiksim, tagad tu reģenerējies. Nē, nu tagad tu gribi dabūt atpakaļ veselību. Tu fucking izlauz pirkstu atpakaļ vietā, tur tas īkšķis ir 90 grādu leņķī. Tur, teiksim, kāpiet pa kāpnēm, tur ir tāda lēna animācija, tāpat kā durvis vērt vaļā. Nu, kas tas ir? It kā citi saka immersion animācijas, bet nē, es saku, man liekas, ka es labāk varētu iebraukt spēlē, ja spēle notiktu daudz organiskāk un ātrāk un nebūtu jāskatās kāds cilvēks, kurš es neesmu, kaut ko dara, kamēr es tur rokas pat neturs tasatūrs vai pēles. Un tad vēl visādi quick time eventi, bet tā. Bet kopumā man patīk šī spēle, gunplays ir lielisks, pasaule man arī patīk, tieši gan dažbrīd liekas vienveidīgi, bet nu, gunplays ir ļoti labs, kas ir neraksturīgi konsolizētai spēlei. Un ieroči arī foršu izvēle. Iesaku, pa 7 eiro.
Nu, tā jau viņa vairāk. Nav 7 eiro, jā. Ne centa vairāk, tad centa mazāk. Es tezinu, man patik vienkārši tur vazāties apkārt, un tur iztorņos kāp, un tos dzīvniekus šaut nost. Vispār ierīstu dzīvniekus, tāpēc man ļoti patik šī tēma. Jā. Ok, tad es vēl nopirku nesen Papers, Please. Tā kā mēs runājām par gadu spēlēm, es aizmirsu to iekļaut tāpēc, ka tu pilnībā ignorēji indiju spēles, ar kādām šīs gads bija pilnīgi nosēts un lielisks. Bet vai tad viņas bija labas? Viņas bija labas, teiksim, Papers. Bet viņas, saproti, kāpēc viņas... Nevarēs nekad konkurēt ā tipa spēlēm, tāpēc, ka viņas īsas vai viņas ir kaut kas, viena ideja un viss. Nu, vienalga. Es savā Twitterī ierakstīju šo konkrētu tweetu. Padomā, kas notiek ar spēļu industriju, ja man saistošāka liekas spēle, kurā jāspēž zīmogi pasēs nekā lielākā daļa AAA relīžu šogad. Nu, tas tev uz to mirkli, man liekas. Vienkārši tu lielāko daļu A tipa spēles neesi spēlējis, piemēram, Grand, to GTA 5 tu neesi spēlējis. Esmu. Kurā vietā? Sapņos? Nē, uz PS3, man tikai PS3. Nu, cik daudz? Izgāji? Nu, ko lai nu, tu pasaka, es... Nē, izgājis es neesmu, bet es tur tikai... Es no paziņas aizņēmos uz vienu dienu un... Nē, man viņa likās garlaicīgi. Nu... Sākums var būt tās nedaudz, jā, bet tas viss ar katru misiju attīstās tā, kad vienkārši tev smadzenes pret griestēm izsprākst beigās. Bet es secināju, ka... Es negribu tādu spēli spēlēt, man bail. Smadzenes man patīk, ka paliek galvā. Nē, no tā labuma, kas tev... Ne, ja tik un tā man patīk, ka smadzenes patiek paliek galvā. Ja tev patīk tad, kad tev smadzenes ir galvā, es tev neizsaku apmeklēt to CLV fórumu. Wow! Kas tas bija paniknumu? Vajag skatīt, kāds ir butthurt, kā saka. Anyway, jā, faktu kāds. Es paspēlēju GTA 5 uz PS3, secināju, ka uz PC es viņu nepirktu. Es gan nopirku. Bet labi, labāk es pastāstu par to pasas, kas tas pasas daļas simulators. Jā, tas arī tehniski ir. Kas tur ir? Tur atnāk Valoģo un prasa pilsonību, tu viņam saka, ķipa, nē. No, tur ir, mēs nodams latviešu valodas eksāmeni. Kurš cilvēks drīkst laist un kurš nedrīkst laist. Un tur pēc dažādiem noteikumiem tiek tā kā tie noteikumi mainīt, teiksim, visi vienas valsts, tā kā nesen bija terorakts, visi vienas valsts cilvēki tiek pārbaudīti pirms ielaišanas. Tāpat tev ir iespēja, teiksim, tā kā lai tu pasaka, detention, zini to vārdu angliski, detention, nemācīšu latviski pateikt. Tā kā skolā, ka tev ilgāk jāpaliek? Nē, nu jā, teiksim, tā pārs detention, nospēt pogu, send to detention, un ir redzams, kā tās tā kā robežas sargi tevi aizsūta kaut kur, nu to cilvēku, ko tu aizsūti, tā kā pavadi kaut kur, un atpakaļ viņi nepārnāk šitie tas cilvēks. Nu, saprotams, kas tur noteikti. Bet nu, fakts ir tāds, ka šī spēle pirmkārt parāda to, cik vai tev ir tā kā iespēja būt cilvēcīgam un laist cilvēkus, kuri to ir pelnījuši, un nelaist tos, kuri nav pelnījuši, vai arī būt necilvēcīgam tam, lai tu varētu nodrošināt savu ģimeni. Un tad tu saproti, kāda psiholoģija notiek īstā birokrātijā, īstās pasaules birokrātijā, un kāpēc visi noteikti, kāpēc nevis bļaļ, atkal man neiet. Atkal es divas stundas nostāvēju rindā, un tev man pateica, nē. Es nu, atkal, mūsdienās vai tā ir? Mūsdienās jau tur caur internetu. Meksikā varbūt. Nu, teiksim, es... Nē, nu, bet pagad, nu, kas tur jādara? Nu, tu pasaties, nu, un tu sievieti, vīrietis, nu, ko, kā tu var pateikt, ka viņš ir labs vai slikts? Dievs, šitā spēle ir viena no tām, kuru nevar izstāstīt, kuru vajag pamēģināt, jo tā kā es viņu izstāstu šobrīd, cenšos izstāstīt, proti, jāspiež zīmogi pasēs, kurš pie vēlnu viņu pirktu. Nē, es nepirktu, kas tas mājās var sūt zīmogus. Nē, visu to, ka tev saistoša likās spēle, kur tev kā meža cūkai jāroka zemē. Nu, tas jau tāds old school platforma ir, tā kā tāds. Jā. Tu esi var pateikt, tur ir mīklas jāmin vaļā, nu.
tur smuka mūzika un tur grafika tāda un pasauli var papētīt, bet te, ko es tur pasēju zīmogus spiedīšu. Liekas dīvaini. Man liekas, kaut kāds atkal kaut kāds gimiks, kurš, par kuru neviens neatcerēsies jau rīt. Un... Nu, tad jau redzēs. Tev pašam patika, tu viņu izgāja vai kas tur vispār var iziet? Atgādīju nu... kaut kādu simulātoru, tur nezinu. A kas tev nepatīk simulātoriem? Tāpēc, ka viņi nav forši. Piemēram, Euro Truck Simulator 2 ir forši. Izņēmums tāds, ne? Jā. Bet man, lielāk... man te viens draugs skatos, ka tikko pat ieslēdz Euro Truck Simulator 2. Novēl viņam veiksmi. Bieži... Novēl viņam veiksmi, lai fūrē riepa nerulaiš. Bieži vien viņš. Gandrīz katru dienu spēlē Euro Truck Simulator. No, tu viņi izgāja to Paper, Please? Nu, nē, es neizgāju. Tā jau tev viņa nepatīk, ko tu, kas tā pa, ja tā ir indijas spēle paļa bomba, viņa vairāk pa 2-3 stundām nav garva. Blēt, mans linkums runā. Man liekas, ka tu esi atnācis nepareizo vietu. Okay, nu tā, man, nu tā, man liekas, saknē, nu tas teikums tāds. Nu. Man šodien nesināk muldēt, esmu. Papers, please. Kaut kāds tur, es redzēju kaut kādu tur video, tur kaut kāds tur fotogrāfijas tur jāslēg, tur kaut kāds, tur, piemēram, tur nezinu, dzimums nesakrīt ar pasē, kāds ir īstais. Roku skaits nesakrīt, mati ir citā krāsā. Nu jā, tur būtu fotogrāfija ne tāda, tur kaut kur pārbaudīt, bet tā likās kaut kāds, bēh. Ja es varu spēlēt, es nezinu, piemēram, Call of Duty Ghost, kāpēc lai stārātu laiku uz paper, please. Nu, tas ir tava esence vienā teikumā. Nu jā, nē, nu es varbūt pagaidīšu, ka tad, kad viņam būs zinišķinīs te bundles, jā, pa vienu santīmu viņu pārbaudīšu, bet tā pirkt, es nezinu. Es viņu apirku par 7 eiro. Ak, dievs! Un tu viņu pat neesi izgājis, vai ne? Es nevaru iziet. Tas ir nepareizi pašā man saknē. Visi ķiveni nomirs badā. Wow, nopietni! Kas tur tā, no kāds paga, bet kāds barošanas process notiek, kā tu viņus baro? Lai tu pelni naudu. Nu, bet, nu labi, tu tev viņu uzreiz tikai viss nomirst vai klausies, pa vienam? Bet, spēles mēķis ir nopelnīt pietiekami daudz naudas. Tu saņem konkrēti naudas daudzumu par katru ielaisto vai neielaisto, tā kā apstrādāto turistu. Tad lēni tu to dari? Jā, un jo tu ātrāk, un tad un un katras dienas beigās tu apsties, cik tu saņem, un tad tu arī izlemt, vai tu gribi sildīt māju, vai ēdienu pirkt, vai, ko, vai jābūs, ko tu var atļauties. Sildīt māju un ēst, vai ēst un nesildīt māju. Izvēlies, kā nogalināt ģimeni. Tu tad melnu spēli izklausās. Nu, viņa arī ir melnā. Nu, bet paga, tad varbūt tu vari barot vienu cilvēku un pārējiem ļaut nomirt. Nu, tā, lai, nē, viens... lai pārējie lai sildās. Nevar tā darīt, piemēram, trīs nebarot, un tad iziet spēle vienkārši. Tu vari, izlemt, kuram pirkt zāles. Kādas zāles? Kur uzt? Nu, Aspirīnu vai tā kā tur tenī Colorado štatā? Kas tur? Colorado legalizēja zāle. Jā. Tādas zāles vai kāds? Nē, zāles, nu tā, nu, tu iedomājies, ja tu nesildi māju, tad viņi saslimst, un lai nenomiet, tu zāles jāpār. Nu, a, ko man darīt, piemēram, man dobels tā kā pašvaldības silda manu māju, nu es saslimst, nu, ko es varu izdarīt, es jau neko nevaru izdarīt. Nu, cik man ir tie silti radiatori, tik ir? Dobel, tā spēle burtiski ir dobels simulators. Dobels, wow. Es izklausās fucking crazy, un varētu būt pat jautri, man liekas, nesavā ziņa. Nu tā vienam vakaram, bet nu tā kā ņemot vērā, tu viņu neesi izgājis, tad arī man arī tā liekas, ka tā spēle ir paredzēta vienam vakaram, un viņi ķipa forša, bet tā pašā laikā tu arī saki, ka neviena AA spēle nav tik laba, kā spēle, kur tu neesi izgājis. Manu viedokli nevajag uzstot nopietni. Kaut kas tur gali nesienās kopā. Nu, varbūt es tikai šo teikumu gribēju pateikt to, cik ļoti man ir ievies AA spēles šogad un kopumā pēdējos gadus. Nav neviena AA spēle, kuru neskaitot, teiksim, dažas, teiksim, tāpat, ka es nesen pieminēju Far Cry 3 un vēl tamlīdzīgi. Nav neviena cita AA, ir baigi maz AA spēļu, kuras es saukt par labām un kuras es nebūtu Alt F4 jau pēc dažām stundām.
Nu, tas jau ir cita problēma. Tas vienkārši tāpēc, ka tā konsoļu paudze bija tik ilga, ka tās spēles diezgan vienveidīgas. Bet, nu. Labi, iesim pie nākošās gļuka. Tur, kā tur gļuki joprojām? Joprojām mirsties stūri no vienas lodas. Nu. Nē, nu, Team Mechanics vēl aizvien ir tās pats, bet es varu pateikt to, ka spēle daudz stabilāka un, daudz tā kā paveiktāka nekā tā bija. Tie četri patch pēdējais no tiem bija 20. Decembrī ir nākuši par labu spēles stabilitātei un performancei, kas mani tā kā dīvaini likās, nevis dīvaini, nē, patiesībā pēdējā laikā nekas man nevar laties vairs dīvaini, bet un fakts ir tās, ka tā kā mēs tas, nu, pēkšņi ieraugu Twitterī, ka taisa tā kā galvenais producents Daniels Matrus jeb Žinto uzraksta, veči, kas noticis, kas noticis pēdējo laiku, es pat spēli nebiju ieraudzījis pēc tās releases, kas pēdējā laikā ir noticis. Ok. Tipo tā kā producents vai kas viņš skaitās tur? Jā, producents. Viņš viņu nespēlē pats. Jā. Normāls čās. Viņam bija 10 nedēļu atvaļinājums pēc spēles releases. Nu, varbūt tad jā varētu būt, tāpēc, ka es domāju, ka viņš tos 2 gadus, ko viņš tur taisīja Battlefield 4, man liekas, no tās ēkas ir neizgāja. Tā varētu būt, ka Čaus arī bija pelnījis. Tas Žinto ir diezgan liels idiots, un viņš arī iepriekš ir bijis nepārāk labs. Iepriekš viņš bija Battlefield 3 un Battlefield Bad Company 2 galvenais tā kā komandas menedžers. Tagad viņu ielikuši kā producentu, lai gan viņš no producēšanas neko neies. Ko lai pasaka, tāda sajūta, spriežot pēc viņa darbībām, ir tāda, ka viņš tur ir iekšā tikai iebīdīts, pazīstot īpašos īstus cilvēkus, tā kā vajadzīgos cilvēkus, un viņš nav paredzēts šim darbam. Es domāju, ka tu tagad arī bišķi tā pāršaut, tāpēc, ka pēc manām domām tur neviens ne producents, ne izstrādātājs neko tur nebīt, bet kā tur kaut kādi EA Games tie šefi, kas atbild pa naudu un kuri pasaka, kurā datumā spēlē jāiznāk. Un te visi pārējie vienkārši tur lokās un mēģina kaut ko izdot, un tur īpaši taisnības nekāds nevar panākt. Tas Daniels Matrus ir tikai kāda tā kā galvenā direktora sievas otrās pakāpes brālis, tāpēc viņu nedrīkst aiztikt, un viņš var darīt, ko grib, un neviens neko nedrīkst teikt pret viņu. Bet kāds tur endusies? Tu pasties, kādas EA Games visas spēles šogad ir iznākušas pilnīgā dirsā. Nu, visas. Neviena, man liekas, nav normāli iznākusi normālā stadijā. FIFA 2014. Vai tā iznāca normālā? Nu, tāpēc, ka tā ir tāpat, kas iepriekš. Nu, labi, tur viņi vienkārši paspēja, bet nu tā, kas tur tas... SimCity. Nu, pilnīgākā pakaļā, nu, Battlefield 4. Dead Space 3. Nu. Mass Effect 2012. Gads. Nu, visas tās spēles ir pilnīgākā pakaļā, tehniski nestabils un fani nav priecīgi. Nu, kurī bija pēdējā spēle no EA Games, kur fani būtu, vau, jums ir lieliski izdevies. Battlefield 2. Nu, Spore. Nu, varbūt... Spore, tas ir pilnīgākā izgāstu. Turču pēc tam, kad tas Medal of Honor, kad bija pēdējais Warfighters, vai ne? Viņi vispār atcēla visu Medal of Honor franšīzes. Nu, jā, bet nu, tur taču gāja tie runas, ka tas galvenais producents bārdainais, tas čaus. Kurš man nereāli patika, tad, kur es arī bārdu audzēju. Viņš burtiski gāja un viņš nevarēja izsties. Viņš saka, vienkārši tev boss saka, ka tev tādā datumā spēlē jābūt gatavai. Un tik daudz tev resursi ir, nu, kā tu tur nošaujies. Nu. Un visu, viņi tur strādāja, tur tās virstumas, bet viņš no studijas ne, nu, kā tā spēle iznāca, tāda iznāca. Nu, tur tie visi tie, tas viss pasākums pašā saknē ir sadirsts. Dev Tycoon vai kā viņš saucās? Nu. Realtāte. Tas jau ir biznes, tur nav, nu tie čaļi nevar neko izdarīt, tu esi tur producents, bet kā tev starpība, ja tev čaļs, kas maksā tev augu, saka, ka tev tādā datumā spēle jāizdod, un tu saki, nē, spēle nav gatava, es gribu vēl tur pusgadu viņu uztaisīt, ar tev čaļs man pohuj, bet. Nebūs pusgadu. Nebūs tev pusgadu, jā. Ko tu tur var izdarīt? Neko. Ne, jau viņš speciāli gribēja sēdēt, bļē, es gribu šo spēli, Rīgas sūdu uztaisīt, bļēķi. No, tā, un tā, nu, teikt, arī grib.
Nē, es pieņemu, ka daudzi arī tā dara. Davai, sacenšamies, kurš var uzsēsīt lielāku sūdu, un lai mēs nopelnītu miljonus, un cilvēki turpinās pirkt un pirkt un pirkt. Ai, nu, tu tev jau nevajag skatīties, kas bija pēdējais, tas var zīt, nu. Pat es viņu nopirku, man liekas. Investation server was 30s. Lai arī cik tā spēle bija slikta un cik viss teica, ka pilnīgākais bezsakars apdēt man naudu, bet nu pilns tādiem muļķiem, kas es atvainojos nopirkt tās sūdu spēles. Bet nu tas vairāk tāpēc, ka mēs esam zombi. Ir cilvēki, kuri speciāli pērk slikta spēles, lai izmēģinātu. Nu cik sliktas var būt? How hard can it be? Man arī neticējas, ka tā spēle ir tik slikta, bet es viņu tā kā sāku spēlēt vārzī. Nu, es jums atceries Day One Garry's incident, par kuru Top Gear, šitam te nevis Top Gear, bet Total Biscuitam savu līdzību ir brits, cinisks. Nu, un, jā. Es kaut ko uz to pusi redzu, bet to spēle pilnīgi ir cilvēku, ignorēju. Ko speciāli pirka, lai nu, uztaisīt Let's Play sliktākā spēle pazudos vēsturē. Un nu, tas jau ir arī saknē nepareizi. Let's Play ir sasodītie. Labi. Ko tu pastāstīs par Battlefield 4? Es zinu, ka es viņu, man liekas, atvaļinājumā spēlēju, un tad es viņu spēlēju, kā man vienu brīdi patika, un tad es iegāju vienā kartē, un man kadru skaits uz minimāliem iestatījiem nokrit zem 30, un es sūda nevar nevienam trāpīt, un tad es vienkārši Alt F4, un es, laikam, neesmu iegājis vairs tam izspēlē. Ir cilvēki, kuri teica, ka prasīs tā kā kompensācijas un tavaļīgi, bet tad es paskaties, cik es esmu nospēlējis 123 stundas un secināju, ka tas nebūtu pieklājīgi, jo tomēr 123 stundas Pāk, tas atkal nav pareizi saknē. Kāda pieklājība ir ar to, ka tev izdod bagainu spēli, kura joprojām nav salabota ar pieklājību? Bet man tomēr sagādāja prieku. 23 stundu garumā. Tu saproti, prieku varbūt tev sagādāja, bet baudu. Nu, bet es redz... par šo spēli samaksāju 20 latus. A, tu jau nevar nemaz paprasīt. 3 dalīts ar 20. Tas ir par latu 6,15 stundas, jeb izlēm otrādāk 20 dalīts ar 123, proti 0,16 centīmi par stundu prieka. Nu, es domāju, ka diezgan izdevīgi. Doblē, cik kaliņš tu uz lētāk maksā? Kas? Doblēš palaist tūs lētāk maksā. Bet cik aliņa pudele maksā? Nē, zini, kas ir? Tu jau nevar nebis dabūt. Tu noteikti pirku kaut ko iestanīs kreisojos cdk.com vai kaut kādus. Jā. Tu jau tur tā nevari. Tu nebis nevar dabūt to naudiņu. Tu pateiki, ka tu esi dzimis krievs un tu esi no krievs. Es gribēju viņiem paprasīt, vai tu nevari, vai es varu palūkt angļu versiju, man te iesmērē kaut kādu krievu versiju. Nesanāca. Es neesmu labs mēlis. Nu, jā. Es krievs, kas nemāk runāt krieviski. Saka angliski, tu saproti. I know speak English. Please give me English versiju. Jā, smalki. Ok, Jānd, ko tev var pastāstīt par spēli, kuru es ilgi gaidīju un? Tomēr nenopirku. Gran Turismo 6! Kāpēc tu viņu nenopirki? Ir kādi iemesli? Slinkums. Nē, nu, vienkārši spēlē, jo tev liekas, ka tu spēlē Gran Turismo 6. Nē, no. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tu spēlē Gran Turismo 6. Nē, nu, tur ir moon buggies. Šaut var kaut ko tur? Tā misija īstenībā, no, vienai reizei, man viņā vairs iekšā līst negribas. Tas ir tāpat kāds moon buggies. Pag. Nu, ir special misija. Kas tur kaut ko met uz galda paņem, pamata pa logu ārā? Viens arī aizmeta kaut ko. Paldies, Elvi! Tas bija tā vērt, jā. Nu, stāsti, kas tur pa Moonbuggies? Gran Turismo 6 ir Moonbuggies, tu kaut uz mēnesi kaut ko brauc? Uz mēnesi misija, jā. Izbraukā tur tās misijas kaut kādas, jā, bet, nu, tāda triki pasākums, tu pa tiem, braucot pa tiem kalniņiem, tu vari, ķipa, ja tu aparāti ir uzbrauc uz kādu kalniņu, tu vari atrauties, nu, un lidot gaisā, un tur ir pat viens vēl achievements, cik tur tās sekundes, laikam, gaisā turēties. Bet, man ir viens svarīgs jautājums. Ar kādiem sekundēm šī spēle darbojas? 60 ir? Tu pa PlayStation 3 runā, vai ne? Jā. Nē, man liekas, jautājums. Man liekas, ka Gran Turismo vienmēr bija 60 katro sekundē.
Tas arī tā jautāja. Nu jā, nu, viņš arī viņš 60, tenei tipi 60. Tas, man liekas, vienmēr bija pasākums. Tā būtu, es pat nepateiktu. Nu, bet ir... Tā, tā, nu, tad tur jāpaskatās. Man tas, šis aspekts 30 vai 60, tā kā ļoti lielu lomu nav spēlējis. Raukšanas spēlēs tas ir ļoti svarīgi. Nu, netraucē. Ticamā, netraucē. Tur viņam ir kaut kādi šitie Nē, nē, ir, man liekas. Man tā liekas, ka 60 fulē, tā ir vienīgā, man liekas, no tām spēlēm, kas ir 60 kadros un terē tipi uz tām konsolēm. Vai kaut kādi vēl ko? Tad jautājums ir jau sakojošs, vai tā izskatās pēc fucking izgāstos ar... Es atceros, ka GT5 tā sēna bija tā kā... Nu, robotas baigi tādas. Nu, robojiem šur tur ir, bet ēnas ir labākas, smukākas, jā, bet nu tas, tā tie zāģīši šur tur ir redzami, un šur tur tā, ir piestrādāts tā, ka tās ēnas sliktās izskatās ļoti labi, šur tur, nu tā patās kā piektajā. Nu jā. Nu, bet nu, kas tur jauns, nu? Tev piektais arī, vai ne? Jā, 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 jā. Nu, kas kāda atšķirības tarp piektu un sesto? Nu... Savādāka karjera, tev tagad nav leveli, bet tev tur, teiksim, kaut kādas tās klases ietvaros kaut kādas lietas unloko zvaigznītes, pa katru uzvaru trasē dod 3 zvaigznītes. Man tagad kaut kur virs 300, laikam, ir jā. Tas ir nu, tas pozitīvi vai negatīvi? Nē, nu, un piektajā man tā liekas varēja licences viss uzreiz iziet, nu, pēc kārtas ejot. Nu, pak, tu tur nemaz ir... nav vairs kausiņi, tā kā? Es atceros, ka tur bija kausiņi kaut ir, jā. Jā, ir kausiņi, nu. Nu, bet ir tā, ka pēc kārtas tu nevar iziet licences, tev ir, ir kaut kāda daļa no klases eventiem jāiziet, jāsalās attiecīgo zvaigznīšu skaits. Nu, kaut kāds progress tā kā veidots, ja? Jā, jā, jā. Lai tu... Tad, lai tu tiktu pie nākamās šitās te licences un nākamā čempionāta, teiksim, klases čempionāta, jā. Nu, man liekas kaut kāds kā, man liekas pat Gran Turismo 2 bija tā, ka tu varēji jebkurā brīdī, jebkuru trasi paņemt, ja tev ir attiecīgā mašīna. Tagad ir progresam, progress tāds uztaisīts ar tām zvaigznītēm. Nu, jā, nu savādāk, nu. Savādāk, jā. Bet nepamet sajūta, ka tas ir tas pats piektais, bet sakratīts savādāk. A kāds ir interfejs? Interfejs ir, nu... Man patika GT 4, bet riebās GT 5 interfejs. Man patika labāk kā 5. Ir tāds, tā kā, nu, metro stils, tāds iet visu tur sānu. Mm. Nu, tā ir tā kā loģiski izskās sadalīts, bet, nu... Varbūt tās varēja labāk. Bet ir okay. Ir labāk kā piektajā bija kaut kas baigis tur samuģīts. Kā izskatās interfejs šitam te, kur mašīnai uzlabojums, tur joprojām var cilindrus pastīties, tur tos bremžu disks un tur kloķvārps tas tur rāda. Nu, kad tu uzlabo mašīnas. Tas diži nav mainījies no piektās. Nē, man patika. Detalizētāk. Jā? Varbūt jā, jā. Es nesalīdzināju, jo piekto es jau diezgan sen noliku malā. Mm-hmm. Nu, bet, nu, fizika. Fizika, forša. Labāka nekā piektajā vai savādāk? Nu, piestrādāts ir, licences ir daudz vieglāk tagad nolikt. Man tā piektajā likās baigi grūtiņas iziet. Liekas, visos tagad... Gautrizmo bija licences grūtas, ne? Man liekas, mēs kaut kādā otrā, es atceros, ka mēs nesām memory kartas un tad čaus, kurš varēja iziet tās licences, tad mēs viņam iedēm, viņš izbrauc licences un tad mēs spēlējām pārējo spēli. Tagad es tās... Visi pirmās 5 vai 4 līdz superlicenzei. Superlicenze man vēl nav atvērta. Visi tās esmu uz Gold gandrīz ar pirmo reizi izbraucis. Mm-hmm. Atceros, ka piektajā bija daudz grūtāk. Jā, vienmēr tās licences bija grūtas. Jā, jā. Krāpjus bronzes varēja izbraukt. Jā, jā, likās, nu labi, lai ir bronza. Tagad viss iet uz Goldiem. Mm-hmm. Skaidrs. Tas izskatās, ka ir tā vieglāk padarīt. Nu, jātājums ir tāds. Tagad tu saproti, ka nu, katrā Gran Turismā ir 1000 mašīnu, no kurām liela daļa ir pat taisno portēta no GT2 laikiem. Un atceros, ka piektajā, teiksim, Suzuki Swift vispār bija tā kā no klučiem taisīta.
Vai tas vēl aizvien ir ieraugams šajā spēlē? Šitajās visos reviju es nopriecājos, ka tas, nu, ķipa, esot daudz mazāk tā šķirba, nē, ir vēl lielāka šķirba. Nu, starp portēto un uztaisīto priekš sestās. A cik tur ir prēmijuma mašīnas ar visiem saloniem, tekstūrām un tam līdzīgi? To sarakstiņu, labs jautājums. To skaitu es tā nepateikšu gan. Tas ir jāskatās kaut kādā specifikācijās. Bet, protams, to prēmijuma mašīnu ir palicis vairāk, jo nu, nākuši viņas ir klāti. Labi. Vai tev ir Nissan Skyline GT-R 30, par kāds viņš bija? R34. Jā. Skylines, viens no viņiem man ir... Nu, es zinu, tas vecais zilā krāsā ar zeltaniem, tā kā zelta diskiem. Nu, tas vecais Skylines. Nu, tas īstais Skylines. Kaut kāds vecais, kaut kā 90. Gadu Skylines man tur bija. Tas Tad vēl vecāks. Tad kāpēc tu spēlē Gran Turismo, ja tev nav Skylines? Nu, tāpēc, ka tu ir daudz, daudz labākas mašīnas arī. Nav labākas mašīnas Skyline. Nedīrs. Tu nopērci Skylineu, ieliec... 350 Corollas, 200 Nissan Silvijas un vēl 100 preces. Tas jau tāpēc, ka tie čaļi baigie fani. Tur īstenībā nezinu, Japānā tie visi Gran Turismo fani, bet viņiem ir svarīgi, kurš tev... Visi modeļi. Jā, tas ne, tur Skyline arī kaut kādi 30 jeni vairāk. Jā, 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 viens vai pat divi Skyline man ir... Kaut kādu, nu vienkārši, lai tur kaut kādu Japāņu klasisko čempionātu iziet, tur bija kaut kāds vecāks aparāts jādabo, nu labi, nopirku. Es kaut kur neesmu saklausījis, ka viņi ir apmetuši ideju par lietotām mašīnām. Nav lietotā mašīnu, ir tikai dīleri vai rekomendētās un nav vairs tāds, nu jūs kārs kā. Ko tu arī pašā sākumā kā pirmo mašīnu paņemt? Kaut kādu lēto Toyota? Nu, tur viņi kaut kādu hondiņu, jā, vai to jotiņu, vai kādu tur. Nu, vienkārši viņi tev tā kā introductions tur bija, nopirkt kaut kādu, pat viņi tev aizveda līdz tajai mašīnai, tu viņu nopērc, un tad tu izbrauc pirmo sacensību tur. Un cik viņi brauc kaut kādu 130 km? Nu, ļoti lēni. Bet man tā kā man bija tā saucamā anniversary, editions man bija jau iekšā 30 mašīnas kaut kādas un miljonas kapeiku. Tas jau ir čītošana. Es negribu. Tā nav čītošana. Man gribējās tie liverī patika. Man vienkārši es iemīlējos ieraugot. Nu jā, bet tu vienkārši visu to pasākumu sākumā 30 apļus ar vienu un to pašu mašīnu, vienu to pašu trasi brauc, lai nopirkt mašīnu, kur tu gribētu braukt. Es braucu visu pēc kārtas. Nu, bet tev jau uzreiz bija kruta mašīna, kur tur prikols. Kāds kruta? Tev ir tie pēc performance pointiem. Ā, tu jau nevar paņemt viņus pārējais. Nevar paņemt, tur ir pēc performance pointiem. Šajā trasē tev tādu performance point mašīna der un konkrēti modeļi. Vai nu tu eji pērts, vai nu tu tev ir sarakstā un tu viņu paņem un brauc. Nu, un kāds tev ir tas saraksts? Kā tu? Es atceros, kad es spēlēju, tad man bija tāds, nu, tāds, es atceros, visās, man liekas, spēlēs, kad sākumā tu paņem kaut kādu to Hondu. Jā. Tas tam, pēc tam es pirku Mazdu MX-3, un tad es pirku Skyline, un tad es Skylinam uzliku 4 upgrade turbīnai, un viņai bija vairāk par 1000 zirgspēkiem, un man bija pohuj pa visiem pārējiem braucējiem, tāpēc, ka es vienkārši taisnēju gabalā visiem gāju garām. Nu, nevarēs es to izdarīt. GT4 bija tāda lieta. Tu varēji nopirkt kaut kādu lēto 200SX par kaut kādiem mazāk nekā 9000 kā pirmo mašīnu. Tad tu varēji doties uz Japānas tā kā čempionātu Nissaniem, un tad tu dabūji kā Skyline galveno balvu čempionātu beigās. Tad tu varēji ar to Skyline nedaudz uztūnēt par sapelnīto naudu un doties uz Japānas tā kā starptautisko čempionātu. Un tā beigās tu dabūji... Ne, tad dabūji Nissan tā kā 350Z sacīkšu versiju, sacīkšu mašīnu, kur tu vari vai nopārtot par 250 tūkstošiem vai doties uz Japānas GT-R čempionātu un tur rulēt un tur un tā varēja ātri uzpelnīties naudu un tā es dabūju savu pirmo miljonu. Atceries par iektāju daļā, man tā liekas par čempionātu iziešanu, nu tiem mazajiem tur, nezinu, tik devu mašīnas, vai ne? Jā. Te dod tik par lielās klases iziešanu. Es dzirdēju, ka šī te var izvēlties dāvanām tā kā krāsu.
teiksim. Nu, jā. Tas būtu loģiski, man liekas, jo iepriekšējais jau nevarēja, jā. Jā. Tā laikam bija. Nu, redz, Twitterī rasīja, ka no Level Up Tomāts viņš ielika bildi, ka viņam ir platīnas trofijas Gran Turismo 6. Nā, un tad jau viņš ir izgājis, nu, vai uzšķītojis. Kāpēc tev nav? Es nezinu, kā lai mēs, ar daiktiem mēramies, ja tev nav platīna trofijas. Ko? Atbildi man, kad es tev jautāju. Nezinu. Vairāk kā 100 sacensības ir izietas un 50% tikai. Jā, un cik tev cik, tur jau nav achievement, tur ir trofija. Ir, nu, achievement ir kaut kad 53% arī, nu, tie, kas ir PlayStation Network. Tie ir apmēram tik daudz, cik ir progress. Nu, es domāju, ka tev nākošu nedēļu vajag Gran Turismo 6 platīnu trofiju, lai mēs varam lielīties ar teiktiem, jo šobrīd reāli viņi uzvar. Es, nu, tas nav pieļaujams vienkārši. Nu, ko darīt? Tur daži ir tādi triki, piemēram, uzvarēt pat 0,01 sekundi. Nu, ej, atrod, kā viņu uzvarēt. Noteikti, ka YouTube var atrast visiem tiem trofijiem. Jā, ir kā gaisa, ka tur tipa ar tiem niknējiem fetaļa aparātiem, kas ir Red Bull challenge. Kas es jau arī GTA 5, man tā liekas, bija viņiem tas prototips. Jā, jā. Jā, bet tagad viņam ir 14. Gada editions. Nu, vēl nav ielikts iekšā. Viņš ir tipa coming soon. Un tad kopumā par GT 6 jautājums ir tāds. Tātad, kā tu zini, Gran Turismo noteikums ir šāds. Pirkt katru otro relīzi, jo pirmā, teiksim, GT 1, GT 3, GT 5 tā kā eksperimentāli, tā kā tu jauni ievedumi un tālīdzīgi. Savukārt pārskaitļi ir tā kā tur, kur tiek noslīpēs, nostabilizēts un tā kā platformas labākā spēle. GT 2, GT 4 un, ko tu saki, pa GT 6? Nu, ir labi. Varētu būt, kad īsāka pa piekto, jā. Īsāk ir. Es nezinu, ka, nu, karjera labāka. Īsāka. Karjera ir īsāka. Bet jā, es tur to GT 4 mālu līdz 100% divus gadus. Bet tur jau nebija tās Le Mans sacīkstas, kur tur 24 stundas jābrauc, kaut kas crazy. Nu, roti nevis 24 super, stundas, 8, super. Nevis 24 stundas tu brauc, bet uz 8 stundām BSPK uzliki. Ā, nu, bet vēl vienā es atceros, ka varēja vienkārši paņemt vienu mašīnu kaut kādu tur super ātro. Ar skoču pieskaķot tur gāzes pedāli un ļaut viņai pat rasi malkt zriņķi, jā. Šļūts riņķi. Viņa tik un tā, viņa bija tik jaudīga, ka viņai bija pofiga, viņa viss tā tik un tā apdzena. Un man liekas speciāli, es tā kā pasākumos bija viens, kur tā kā, jā, tur pa Apple bija jāmot tā kā NASCARā. Nu, tas Indianapolis trasa. Nē, test rings, man tā liekas, tas bija. Ah, runājot par kaut kādiem tīvaiņu sacīkstēm, tu ieminējies par Indianapolisu. Ko tu saku par Baturstu? Nesaprotu. Baturstu, to Austrāļu sacensības. Austrāļu tādu trase? Nu, jā, tur tā kā, tu teici, ka GT 6 ir tāda, un tu nevar sagaidīt, kad tiks pie viņa. Ja es nekļūdos, nu labi, ne, vienalga, bet nu, ko domā par to? Trasi. Par to trasi man viņa viena no nemīļākajām. Jā. Man viņa nepatīk, un viņa ir diezgan bieži. Diezgan bieži. Gandrīz katrā viņu šitai tai lielajai čempionātā, kur sastāvts čempionāts un pieciem posmiem, un gandrīz katrā viņš ir iekšā. Un kas tev tur nepatīk? Nu, es nezinu. Man vienkārši viņa besi ārā. Tur tā līkuma sekcija tālajā galā. Runāju par klasiskajiem tasēm, viņš šitie standarti, high speed ring, autumn šitie ringi un nu, tādā pašā twin kaut, ring motēģi un tam līdzīgi, nu tie ir tur? Ir. Labi. Un tā vācu trasa arī garā? Jā. Nürburgring Nordschleife. Jā, un vienā sacensībā bija tā, ka 15 minūšu kaut kāds gonka un man sanāca trīs apļus viņus braukt. Pagaidi, 15 minūtes es tā nevaru trapīt divreiz, trīs reiz šitie un trīs apļus dabūju. Jā. 15 minūtes? Vai tur nav viens aplis kaut kāds 15 vai 20 minūtes? Viens aplis, tur ir 7 minūtes ar ātru mašīnu. Es ar, viņa nav pati ātrākā, viņa līkumos laba šitā te Audi, kur šito Le Mans brauc.
Un viņa taisnēja kaut kur 300 kapēkām, ka napi izspiež, bet viņa ir ātri līkumos. Līkumu sekcijas un vienkārši čolkāta viņa. R18, R18 kaut kas tāds. R18. Nu, klausies, tur tād kaut kādā, nu tādiem tā kā man Pokemoniem. Tur kaut kāds Bugatti Veyron un ir, tur kaut kāds Lamborghini, jā, jā. Tas jaunais, tas skābuš. Jā, jā, un Bugatti, es viņu uzķūnēju tā, lai es dabūtu virs 400 km stundā izspiest. Tieši Bugatti uzķūnēju, kaut kur viņa 420 mana vilka taisnē. Un, viņu vēl var uzķūnēt, Bugatti Veyron? Jā, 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 viņa manī tur 1200 zirgi. Tā jau Skylainam gandrīz tik pat tu ir. Bet viņu līkumos ir pīvi visam viņu iekārši. Es nezinu, viņi tikai taisnē domāt. Un tad vēl gribēju pajautāt, vai mašīts vēl aizvien izklausās pēc putekļu sūcējiem? Es normāli skaņa. Nu, parādi. Tu brauc 300 km stundā Bugatti Veyron. Nevis Bugatti Veyron, bet pagānī Huayra. Un skan... Tāds, labi, ok. Nu, tāda skaņa tāda arī ir. Nav mainījusies no piektās. Ja kā tu gribēji tur tādu... Nu, Bugatti, kā... Pagani, Huayra, skan šitā. Nē, es nemāku atdarināt, bet... Zini, kur tā Pagani Zonda? Jibitīt matos. Jā, ko? Pagani Zonda, tādī Project Cars vienkārši jūra, aus Zonda, šāra. Tur, jā, tur tā kā linmašīna skaņa. Tad man saka, ka spēlē to Project Cars. Tā kā motorzāģis. Bail spiest gāzes pedāli, pēc tā skaņa un tas ātrums ir vienkārši... Piespied un jau 300, nezinu, runājot kas tur tā zirdziņa tur. Par Project Cars un tamlīdzīgi es izmēģināju tā kā pre-releases versiju, nu, tā kā Early Access versiju Assetto Corsa itāļu variantam. Jā, jā. Izskatās tā spēle tā kā Colin McRae's Rallies 2. Nu, grafiski, es redzēju kaut kādu vienu bildi un... Tas tev nepatīk, tā ir ļoti smuka spēle. Nu, kas tur, tur koki ir kartoni, tipa tie plakanie? Grafikai vienalga, profikai par grafiku, bet fakts ir tās, ka tā ir viena no vislabāk vadāmajām spēlēm, kādu vien esmu spēlējis, un fucking tā ir... Tu spēlē ar klaviatūru. Lol, pēc kā es tev izskatos? Nu, es teicinu, ar ko tu spēlē. Pēc poni. Ar Xbox 360 kontrolieru, kuriem dec centrs ir 5 cm palādus pakreiz. Ar... No. Ar stūri tak. Kādu? Logitech, to tipa pro racing pat 18. G27 jāma, jā. No labi, vot, ar to arī vajadzēja sākt, nevis... nē, tas nav G27. Man ir... man pašam nav, bet... Logitech formula KT 900 grādi, cross feedbacks. Un es uzreiz pat teiktu, ka tā spēle bija perfekta. Tā spēle bija perfekta. Un tā ir viena no labākajām braucamajām spēlēm, kādu man patīk. Un kas man ļoti patīk, tā ideja, ka tu vari uzlikt uz sava interfejs tāds tā kā widgets, proti nav tā kā tu tā kā speedometru vienā stūrī vari tā kā uzlikt ar pēli uzbīdīt, teiksim, timers ir citā vietā un... Tā centrā kaut... visu saliec, jā, visu čupā. Jā, tā, un... kaut vai, lai nereiz aizbūt pēc stiklu cietu. Pagaidām tur ir tikai dažas mašīnas, Ferrari 458 Italija, Fiat Abarth 500 un Ferrari F40, bet... Nu, tā kā tā ir itāļu spēle, protams, ka tur ir miljons dažādi Ferrari, un to ir pievienosies arī LaFerrari, bet, nu, fakts ir tāds, ka tās mašīnas saloni, skaņa un kopumā sajūta ir nepārspējama, un tā, manuprāt, Assetto Corsa būs viena no šī gada, tagad jau šī gada labākajām braukšanas spēlēm. Nu, pak, bet Project Cars grafiski, tu visi redzēji screenshotus, kur viņi 4K screenshotus un Photoshopā uzliek kaut kādu filtru tur. Tur izskatās tā kā reālajā dzīvē, man bikses pilnas uzreiz, kad cierētos. Labāk kā reālajā dzīvē. Nu, jā, nu. Es teicu, man vienkārši nav stūris, es gribētu vienkārši. Daba ir slikta grafika. Kam? Daba ir slikta grafika. Žēl, ka viņi neizmanto CryEngine. Man liekas, paldies Dievam, ka viņi neizmanto CryEngine, bet nu. Ja tad visa dzīve notiek 30 gados sekundē. Jā, apmēram. Es tiešām gribētu foršu stūri, vienkārši, nu, īsti nav papīra.
Viss man nauda kartē. Es vēl papīra. Jo gribētos tiešām Project Cars pamēģināt ar stūri vai to pašu Gran Turismo 6 pabraukt. Nu, tas pasākums ir tik interesants un tik labs. Es jau atceros, kad es Forza kaut kādu, kad Forza 4 uz Xbox ar nolāpītā tur 30 kadru sekundē. Un tur tā stūri un viss, un forši ir. Forši vienkārši ir. Tas man vēl patika Gran Turismo 6, tas viens special events, Goodwood Hill Climbs. Tur kaut kāds 11 reizes bija nu, dažādām mašīnām jāizbrauc noteiktā laikā. Un visgrūtāk bija uzmini ar kuru aparātu. Pagaidu. Tas ir vecajām mašīnām tas bija? Nu, visādām vecām, jaunām. Es esmu spēlējis par mašīnas debesīm. Red Bull to aparātu 14. Gada. Tas vienkārši nesaprot, kā viņu vadīt. tur ir gājus bremžas pedāļi. Nu, gandrīz. Neslēdz iekšā. Nemaz negāzē, viņš izlidos. Es nesaprotu, kā normāls cilvēks to aparātu var pavadīt. Nu, bet kādreiz jau vīkta vecajās dienās, ka viņi malc tā mašīna, tur jau vairāk avārijas nekā braukšana. Jā. Nu, labi, nu, es nezinu. Nē, kas... vēl bija forša trasa uzdizainēta tā Willow Springs. Nē, Amerikas. Forša, man patīk. Nu, viņa tā, tas saula riec, un kad tur tās asfaltas forši jāatspītas. Bet jāatspītas. Tur jau mainās, taču dienā. Jā, mainās. Man liekas, ka pat grūtāk Lietuva palicis braukt pret piekto daļu. Es tur vispār skatījos tos video, tos trēlers, tur kaut kāda riepa fizika, tur gaisa simulācija, tur tā riepa baigi. Jā, tur diezgan nopietni arī pie riepu nodilšanām, viss kaut kas ir piedomāts. Nu, protams, ir piepulēts un tas sliktais noņemts nosni no tās piektās pret piekto daļu, bet, nu, protams, pa lielam nepamet sajūta, kur es visu šito esmu braucis, kur piektajā daļā šito esmu braucis. Ai, nu, beidz! Pat daļā šitie eventi tāpat saucās, ķipa, Laika Vind, piemēram, kur ir... Tas jau no letrā jau tas... Nu, jā. Tas, par to es ir runāju, ka mēs viņus spēlējam jau no pirmās daļas. Es atceros, mēs otro tur rallī divos diskos. Tur... Kā tas vispār visu savu dzīvi esmu kaut kādā gada posmā esmu spēlējis Gran Turismo jeb kādu spēli. Un katra spēle paliek labāka, un tu jau, es saprotu, ka liekas, ka kaut kāda cita ir labāka, un tur daudz uzlabojumu nav, bet tā tomēr ir braukšanas spēle. Vecās. Vienkārši tā kaut kā bēdīgi ir tas, ka viņi vecās trases nepadara smukākas. Nu jā, bet ko es vēl tev gribēju pajautāt, tu mums atstāji nelielā cliffhangerā pagājušajā podcastā, kurš bija pirms trim nedēļām. Jā, Formula 1 2013, kā tev patīk retro paka? To es nevaru atbildēt. Jo projām neesi spēlējis. Nu tad es nepirkšu to spēli. Ja jau neko nevar pateikt par retro paku, jo vienīgo lieta, kas man tajā interesē. Paldies. Es izmēģināju kaut ko citu. Nu. Ko tu izmēģināji? Nu, tā, kā viņi tur... F1 Race Stars man te rakstīts. Jā, F1 Race Stars. Tas ir kaut kāds Indija, kaut kāds gabals. Nē. Tas ir Codemasters brīnums. Tas ir tā kā Mario Kart ar Hamiltonu lielajām galvām. Jā. Šis ir jāiegoglē viennozīmīgi. Tas ir... Tos grib redzēt. Oi, jopcik! Kistās pēc kaut kāda Xbox avatāriem. Nē, nu, izskatās interesanti, pirmajā mirklī pat patika, bet vairāk spēlējot, ir nepamet sajūta, ka trūks kaut kāda dinamiskuma, kurš bija redzams tādā spēlē, ja atceries ļoti vecāt, vai tās pateikšu. Crash Bandicoot Racing. Crash Team Racing. Tajā bija kaut kas vairāk, tas dinamismas. Nu, pārāk, tur jau bija tās lekšanas mehānikas un turbo mehānikas, kur tur vajadzēja līkumā driftot un trīsreiz palakties. Jā, arī nebija gadījumā. Nu, te ir viss kaut kādi tādi, bet tāda sajūta, ka tas ir kaut kā, nu... Ai, nu beidz, to tu spēli veidoji Naughty Dog, kur tu gribi, kā tu salīdzināt uz visiem citiem izstrādātājiem vispār. Kaut kas trūks nedaudz, bet ir labs. Bet nu. Ir labs. Slikts viņš nav spēlējams, bet nepamēc sajūt, ka varēja būt foršā. Tīmā šobrīd. Man viņš kopā nāca ar F1. Tā pavēlis tā kā. Jā.
Nē, nu viņi noteikti kaut ko tur Mario Kart saskatījušies. Atsevišķi maksā $20, tā kā nu, vai es pirktu vai nē. Un tad vēl ir visādi DLC, Kanāda trak, Indija trak, Čīna trak. Ā, tur ir, nē, pagaidi, tas ir tikai pirmie trīs, tur vēl ir 13 kopumā. Wow. Mēs bez šitiem te visādiem DLC viņu. Vienkārši smalki. Kopumā DLC maksā 25 eiro. Ir... Ir forši interesanti, kaut kādas pirmās stundas liekas tev interesanti, jā, bet pēc tam, nu, kaut kas, ne, nu, nav izdomāts tie power-upi, kaut kas viņos trūkst. Man liekas, ka šitā spēle paredzēta tad, ja viesībās atnāk un, nu, tur ir kaudze bērnu un jāuzliek tā kā viena spēle, viņi klusē un netraucē pieaugušiem dzert šampanieti. Apmēram, tā. Es bet... parasti vienkārši skapi iespundēju. A gaisa piekļūja. Nē, nu man tur ir jau caurums, tas tāds patstāvīgs. Viņi jau bērni, ka nākt, viņi pat aizniet skapī. Un... Jā, tā. Kas tev vēl skapī ir? Nē, udeles. Līķis. Tas man... piešķir jaunu nozīmi teicienam skeleta skapī. Mhm. Nē, viņš vēl nav, viņš tikai sāc sadalīties. Labi, kas ir BL2 DLC Mercenary? Kas... Borderlands 2. Ah, Boringlands. Jā. Borderlands, kā tev Boringlands? Boratland. Vakar mēs viņu paņēmām tur vecā komanda pēdējo DLC, kas iznāca. Tas arī laikam būs pēdējais DLC. Nu, paga. Tas ir no tā, tā kā season pass vai tas bija? Nē, tas ir atsevišķi par 2,99 €. Tā jau tas kaut kāds tur režīms. Maziņš, ļoti maziņš saistībā ar Markusu, tur tas DLC bija. Un tematika ziema. Pretinieki sniegavīri, lielais boss, liels sniegavīrs. Viss pasākums mazākā stundu paņēma. Nu, pagaidi, tas tā kā viens quests, ja, kaut kāds vienkārši. Nu, tur, kā, nu, tur quests, tur kaut kāda virknīte neliela. Tur, ķipa, vilcienu apsargāt un nogādāt ogles līdz kaut kurienē, lai var kaut ko iekurināt, beigās vienkārši aiziet mega lielo šito te sniegavīru piekaut. Viss. Izklausās garlaicīgi. Nu, tas vienkārši tā spēle, nu, no tā no... Izsmēlus. Izsmēlis jau ir. Nē, nu jā, bet tā no malas punktas skatoties, nu, man liekas, ka tur tādu saturu, kaut kādus quests uztaisīt, nereāli viegli būtu. Nu, nu tas zinis, viss tas grafiski, tur nevajag tik lielu detalizāciju. Nu, tur... Jā. Vienkārši uztaisīt. Tā viņi uztaisa DLC pa 3 nu, eiro vai cik tur, kas ir 40 minūtēs izējams, tā liekas. Nu, pirms jaunā gada bija vēl tādi maziņi divi, bet tie bija ilgākajiem pusotru līdz divām stundām katrs. Nu jā, tas būtu normāls DLC divas stundas tāds. Tāds nu, patīkams DLC. Nu. Un šitien te vispār tāds kuļa pirdiens un viss jautājums zīme sejā palika tāda. Izbīdījās uz āru. Jā, man liekas, viņi kaut kā tos fanus tomēr sērijas īpaši, nu, nu. Nu, tu esi priecīgs ar to naudu, ko tu esi samaksājis par visiem DLC tā kopumā. Ja pusi kaut kādu noņemt nosti un... Atgrieztu naudu. Otiem puse DLC bija ļoti labi puse apmēram. Puse. Jā. Nu, bet neviens jau nebija tāds, kur tur obligāti jāspēlē ir. Nu, tāds, kur tu labāks pa galveno spēli, pat nu, kaut kādu quest līniju. Nē, nu, vienkārši viens no tiem season pass bija dēļ viena ļoti laba boss sitama ieroča ir labs. Tā kā vienu ieroci var dabūt? Vienu, jā, izējot to DLC, vienu tādu OP ieroci var dabūt. Viņš ir lēns, bet priekš bosēm viņš ir OP. Mhm. Dēļ tā viens no viņiem super, viņš ir obligāti jāiziet, lai tu gribētu iet pārmot, nu, tad, teiksim, tos bosus. Tad būtībā viņi varēja arī vienkārši tipa, nopērt šito ierodas pa 2 kapēkām. Nu, gandrīz, jā. Nu, nu jā, skaidrs. Nu, kuriem šo līmenis ir tenī Borderlandā? Jums tur nav kaut kāds tur levelu resetošanu vai kas tur? Nē, nu, tur ir ķipa 72 ir maksimālais levels plus 8, kā viņa overpower, nē, kā viņa, nu, kaut kāds OP leveļi, kas vēl 8 nāk klāt, ir vienā DLC tos vēl var uzskačāt, ķipa
kas notiek. Tu savus skillus vairs nevar uzlabot, tev vienkārši sāk krist mantas atbilstoši tam OP levelim. Mm-hmm. Tā kā Diablo atgādina, ka nu, gan arī pārmošanas tur līmeņi arī. Jā, gan arī kaut kas uz to pusi. Nu labi, nu tad tu saki, ka nav vērts. Nē, nav vērts pēdējo, taču nē. Varbūt tas no tiem nu, mazajiem. Vispār nav smieklīgs kaut kāds tur, nu, kaut kas smieklīgs. Nu, nebija nekas nav. Smieklīgs, ne. Iepriekšējā bija mazajiem DLC, kas bija ķipa po Torga vecmāmiņu, kaut kas tāds. Atceries Torgu? Mhm. Nu, tur pa Torga vecmāmiņu, un tur bija viens pie viņas jānoklausās ķipa pasaka, kad ir viens quests. Nē, mm-hmm. tas ir no smieklīgās daļas. Nē, nu jā, es saprotu. Diezgan garš. Spēlē Borderlands, šaušanas, jā. Šaušanas, viss kaut kas tur, visādas tās misijas. Diezgan daudz bija priekš tā mazā, salīdzinot ar to pēdējo, kas tagad ir. Un viņa bija tās vecmāmiņas bija divi quests. Viens ķipa īsais variants, un otrs quests klausīties, neizējot no kaut kāda nu, reģiona, no tās mm-hmm. babuša, kas kaut kādu pusstundu viņu vārās un stāst. Un par to pirmais jā. Skaidrs. Ķipa raid difficulty vai kaut kas tāds beigās uzrakstīts. Nu, tā ir misijai. Mm-hmm. Skaidrs. Nē, skarbi. mm-hmm. Nu, mališ labi. Labi, tad laikam es iešu pie savam spēlēm, ne? Var iet. Es spēlēju Quake Live! Quake Live. Tie, kas nezin, kas ir Quake Live, tā ir bezmaksas spēle internetā, varam iet lieplādēt, tur jāpieriģistrējās, man liekas, pat tēpas nav jāpārbaudīt, jūs varat spēlēt bezmaksas Quake'u. Būtībā bija tā, ka es spēlēju Battlefield, laikam spēlēju, un tur es ritīgi iesūkāju, tad es domāju, nu es taču neesmu tik slikts FPS šūteros. Nu, ka neesmu tik slikts, nu, kad es te nevaru nevienu nošaut, nafig man visu šau vienu lodu, un tad iegāju Quake'ā, un pirmo reizi, kā iegāju serverī, tā visu serveri nafig iznes un bija priecīgs. Es tomēr māku spēlēt shooters. Varbūt tas loser spēlē tikai. Kas tad? Varbūt tas Quake Live spēlē tikai loser. Nu nē, nu tur diezgan jāmāk tā spēle. Tas jau, nu ja jūs gribat tādu, nu, īstenībā, ja jums patīk FPS žanrs un jūs gribat spēlēt FPS žanru, kā tam ir pareizi jābūt būtībā, kur ir nav svarīgi, kurš tev līmenis un kāds tev internets savainojums. Bet tieši kurš labāk māk spēlēt un kurš labāk tēmē un kurš labāk tur laikā, tā tad Quake, man liekas, ir viena no tām spēlēm, kurī tā kā, nu, žanra pamatā visiem jāspēlē. Nu, viss taču spēlēši Quake ir, nu. Jā, žanra klasika. Nu, varēja, nu, tad vēl joprojām iet arī multiplayer, viņš tikpat lielisks kā parasti ir. Nu, tad vēl pamēģināju Dungeons and Dragons Neverwinter. Neverwinter. Tā ir tā bezmaksas free-to-play. Jā, RPG spēle. Es betā viņu spēlēju, bet tam man konti izdzēsa, jo, man liekas, viņiem tur uzkakoja to serveri. Jeb arī vienkārši lielais resets bija priekš no palaišanas spēles. Jā, un es iegāju un paspēlēju. Man liekas, viens no labākajiem MMO tādiem. Nu, labi, pa Guild Wars 2 viņš noteikti nav labāks. Un par World of Warcraft? Es neesmu nekad spēlējis World of Warcraft. man pilnīgi nekādas... Pirksti joga tev nepatīk? Man pilnīgi nekādas... Es ieraugu tur tos stūlbārus ar 70 spēlēm vai kas tur man vienkārši man gribas izvemties un izbakstīt savu acis. Iesprauc sev klaviatūru dibenā un izlikt pa 9. stāvu ārā. Apmēram tāda man reakcija ir par visu šo pasākumu. Jā, brāds, kaut kāds. Kums, Elvis vispār te ir, vai viņš izslēdz mikrofonu un ēd atkal? Man liekas, viņš ēd kaut ko dar. Pašapmierinās. Nu, tik dziļi. Blē, viņš tikko čatā uzrakstīja blē. Ko tas nozīmē? Tas ir vecs teksts. Jā. Nu jā, apskaties 12.27. Nu, jo, pat cik tas ir tā stunda kaut kādā apkārt. Viņš ir kaut kur pazudis no mums. Mhm. Spinofojies. Mhm. Nē, nu... Te esi spēlējis Guild Wars 2? Nē, es negribu. Es pietiekami redzējis šitos te trakos MMO, kam... Nu nē, bet... tie jau nav tādi MMO. Zin kā, šitā Dungeons and Dragons, tu pat īsti, tur nav jāspaid F1 un F2. Tur viņa spēlē gan rīzvēt tā kā tādu nedaudz nepabeigtu trešās personas kaušanās spēli.
Jo, nu kā, MMO spēlēs, nu, nezinu, pašā World of Warcraft, tu pieskini pie kaut kāda vilka, vai ne, un tu spaidi tur F1, F2, tur kaut jā, kaut programmai kaut. Gandrīzai, sanāk programmai. Jā, vai šeit, šeit nē, tu vari paskriet garām, tevi, tu vari kūleni pamest, tur, piemēram, ka ir tādi, nu, tā kā pretinieki, kaut ko lielāk, tur bosiņiem pilnīgi tā kā, kaut kādas tā kā spējas ir, un tu viņam labāk ir no viņa atkāpties un no muguras pieiet, un, un es spēlēju tā kā tādu asasinu, un viņš tur var teleporties lēkāt, un tur viss kaut kā tur veseli bar, un tad ir tad veseli bar iznīcināt, jau tāda speciāla kustība, tur vienkārši tas personāžs pa visu ekrānu lēkā un visiem dursta, un diezgan, nu, nu, MMO jau projām ir tā problēma, ka tas, tas gameplays, nu, nu, nav tāds gameplays, tā kā, nezinu, Dark Souls, kā gribētos, lai viņš būtu super tikai skillbase, bet, nu, domāju, tas ir MMO, tur nevar gaidīt no viņa neko labāk, tā kā. Un tas pats bija Guild Wars 2, kad, nu, kad, jā, kad tur, ne, katru ierodas, kā tu paņem citu ierodas, lai tev uzreiz citas vispār iespējas ir un citas skilli parādās. Un tas MMO žanrs diezgan attīstās uz priekšu. Nu, man, man liekas, stagnē, reāli. MMO nu, kā, nē, nu, nu, labi viņš. Stagnē. Man liekas, tas ir vienkārši. Tāpēc, 2002. Otrā gada apmērā viņš ir vienāds. Tāpēc, konstanti vienāds, viņš nemainās no... Nu, nē, nu ir savādi. Piemēram, tu, tur, piemēram, tur vairs nav tā kā MMO, tā kā vienkārši milzīgas lokācijas un neiep kaut kādas tur vilkus sit. Tur burtiski kvesti, un, piemēram, pilsētā kvesti, un tur ielien pazemē, un tur, tas nav tā kā tiešām, tu izei no pilsētas un neiep mežā slānīt kaut kādas, tur, nezinu, vilkus lapsas, bet tiešām tā kā kvesti uztaisīt, un tur balss dialogi ir, un tur tā kā ierunāt, visi tie, visi tādas pasākums ir. Un... Katru, kad tu misiju sāc, ne, tev pat nav kopā ar citiem spēlētājiem, bet tu var tikai ar pārtī iet vai viens pats. Tā kā būtībā, ja tu, piemēram, sāc misiju pildīt, vai ne, un tu iet tur pazemē pilsētā, nu, bet cits spēlētājs neredzēsi. Mm-hmm. Nu, visas kaut kāds, bišķi savā, nu, neteiksim, kā labi, nu. Bet tur arī visās kaut kāds muļķības bija, tur bija viena misija vispār, tā kā Ziemassvētkiem, tā kā kaut fetiši vai kas uztaisīts. Kad tu vienkārši pa trasi maudzi savu personāžu, tur ledus tādus tā kā trasi, un tu vienkārši slīdi un dzauri vārtiem, tā kā slaloms kaut kāds uztaisīts. Tāds tur kaut zivis bija jāķer. Ne, nezinu, ja jums patīk MMO un Dungeons & Dragons, nevaram inter viennozīmīgi ir tāds viens no tādiem nu, foršiem. PvP arī piedalījos, tur nu, vesels tā kā team deadmatch uztaisīts, visu tu ieeji tādā vienā ēkā, un, un nav tā kā tas PvP kaut kur ārpusē, tur nezinu. Man liekas, tur vispār par to pilsētas īsti nevar iziet ārā. Tur viss tā kā tādos tā kā piespiedums sākās misija. Piespiedums, tur mēs nevar tā kā vienkārši ceļot kaut kur apkārt. Tā kā bišķi savādāk itas process uztaisīts. Nu? Nu, varbūtās. Varbūtās. Bet man liekas atkal, ka ir foršā, kad ļauj brīvi staigāt uz to misiju un tā, ka tādi izrāvumi. Varbūtās daļa, lielai daļai tas liekas stulbi, kad ir jāsteigā, bet man atkal liekas, ka tas ir normāli aiziet, sameklēt to vietu, kur, kur tā misija jāpilda. Nu, tur vairāk tā kā tādas lielas lokācijas, tā kā viens pārtajā režīmā tu ieeji vienkārši milzīgu lokāciju, un tu vairāk čeļi, kas tev dod quest, un te ir pildi, un nu, mm-hmm. Tas vairāk tā kā domāts, lai spēlētu, šit, nu, tas, tas tā kā nav MMO, MMO būtībā apkārtie spēlētāji gan izvēli lieki ir tur, tur apkārt. Nu, viņi it kā ir tur kaut kādās lokācijas, bet lielākoties tev atroda pārti un kopā ar draugiem ej un pildi viens un tas pašs kvests. Un kvests ir diezgan daudz un dažādi, bet nu, nu vien gribētos MMO ar gameplay no viens spēlētājs spēles. Nu, saka, ko tu gribi. Nu, gribētos jā, Dark Souls kaut kādu variantu tādu, nu, kad tu... Kad tavs kusti... Hardcore-īgi. Nu, ne, varbūt ne hardcore-īgi, bet nu, lai vismaz, nu... Es nezinu, lai tas, tas game, vienkārši mūsdienās jau tenīs trešās personas spēlēs, piemēram, nezinu, kas pēdējo, ko es spēlēju, tādu slasheri, tas bija Devil May Cry, un tas gameplays ir tik labs. Nu, nu tos online nekad tādu, ne, es nezinu, kāpēc, nu, neuztaisīs. Un tad tu spēlē tādu, un kas it kā, nu, it kā, process jau viens, un tas pats, tu set citu monstrus, vai ne? Bet vienkārši, nu, tenī Devil May Cry, tās monstru stišana ir 70 reizes jautrāka. Ķipa lasās kaut kādi kombo un tad special kombo aiziet nu jā, vēl, nu... kaut kas, vēl kaut kas tur vienkārši pie orgazmē tev ekrānu pilnu visu kaut ko. Nu jā, vienkārši tenī Dungeons & Dragons, kad es betā spēlēju, tā spēle bija daudzkārt grūtāka, man likās interesantāk. Mēs tur vispār nevarējām veselu questu rindu vispār izpildīt. Nu jā. Vienkārši mūsu moldes ir nos. Un tagad es spēlēju, man bija kaut 20 aptieciņas un maz dzīves vienkārši piespied vienu bogu.
vai atvainojas, un tev pilnas dzīves jau ir. Un tā kā tā. Nezinu, paspēlējam, es tad landpārtijā būtībā viens sportīvā, es uz lielā datoru bija diezgan jautri. Viens tikko no frendiem iekurbalēja Never Winter. Jā? Jā. Es joprojām nesaprotu, kāpēc jūs nespēlēt kaut kādu League of Legends. Nu, nezinu, mums tagad ir plāns Torchlight 2 kopā klapēt. Nu, kāpēc jums jau nav izgājuši, bet jums jāspēlēs kaut kādu grūtā? Es esmu izgājis, jā. Jā. Nu, viens pats kaut kādu jau labu laiku atpakaļ. Te jums jāspēlēs kaut kādu grūtāko režīmu būs. Es nezinu, četratā to spēle. Nu, trietā kā minimums mēģinās. Jā, vakar viens čalis tur, laikam, jā, nopirks, un pārējiem mums diviem bija. Mm-hmm. Bez Borderlands pēdējā DLC izspēlēšanas radās doma, ka ko tālāk? Nu, ko tālāk? Nu, labi, tad vēl viena tāda spēle, kas ir noteikti viss Xbox lietotājs sen jau pazīst ar nosaukumu Castle Crushers, kas ir beat'em ups. Vai tad tā agrāk nesen nebija tā kā bezmaksas, tā kā, nevis, nu, iedota bezmaksas, tā kā tā ir Xbox Gold? Es nezinu, bet viņi ir uz PC, man tur pa Xbox tagad neinteresē, vienkārši viņi ir veca, man liekas, nezinu, 4-5 gadu varbūt. 8. Gadā uz Xbox, 10. Kurš? Gadā uz PS3 un 12. Gadā uz PC Master Race. Jā, un būtībā tā spēle, ja tev ir draugs, pat kurš īsti nespēlē videospēles, tā spēle ir nerija. Tādu. Nu, vienkārši tik laba spēle. Mēs nopirkām viņu, vienkārši mēs sēdējām kaut ko. Nā, ko mēs darījām? Jā, mēs nopirkām viņu, zin kā, nu, mēs sēdējām, ko mēs darīsim. Nu, tis kā dzirdēju, ka tā spēle esot nedaudz laba, un es domāju, nu, mēs dzeram aliņas, tad vai es nopirkšu to spēli. Mēs kā piesaidāmies, tās 6 stundās no paša sākuma līdz pašām beigām viņu izgājām, un beigās jau mums bija taktikas savas, un tur kurš ko dara, un tur noteikti iesaku. Tik jautrs gabals vienkārši. Man viens čoms šito visu laiku gribēja pierunāt, pirkt, bet pēc tā, tiem skrīniem es nu, nevarēju sev piespiest. Nu nē, tu nesaproti, mēs izgājām to spēli, vai ne, un tur viss kaut kā tur PvP režīmi, tur visāds sacīk, tur viens pret vienu var cīnīties, tā kā papildus visāds. Mēs viņu izgājām visu spēli, un tad mēs vēl 2 stundas vienkārši tos papildus režīmus visāds spēlējām tur. Tā kā PvP viens pret vienu. Nu, jāspēlē, protams, nevis onlainā, nē, onlainā nebūtu garlaicīgi, man liekas, bet nu, tā, ka tu vienā istabā sēdi. Jo uz PC jau nav daudz spēles, kuras tu vari paņemt vienā istabā spēlēt divu tā. Nu, vispār kopā pēdējā laikā nav daudz lokālā multiplayer spēles. Man liekas, ka uz arī uz konsoli Eiro pēdējās tā kā bija Call of Duty Ghosts un tam līdzīgi, bet nu, arvien mazāk un mazāk kļūst tā kā split-screen multiplayeri. Šis pat nav, tas vienkārši beat'em ups priekšēju un klapē un tur līmeņu saudzē un pērts tur. Es atvainojos. Pērts ieročus, aptieciņus tur. Un viņi ir nereāli smuki, grafiski uzīmēta un smieklīgi ir. Vienkārši tur tas viens līmenis, es neteikšu, kas tur notiek. Mēs vienkārši līdz asarām smējāmies. Nu, tas, kas tur notiek tenī līmenī, ir vienkārši pērnu humors viszemākajā līmenī, bet viņš tik smieklīgi uztaisīts, kad to nevar palaist garām. Vienkārši kaut vai to vienu līmeni vajag izspēlēt. Un spēle ir uz beigām paliek diezgan grūta, tā kā tur nu, nevarēs tā vienkārši iet. Tā kā sākumā liekas, ai, es tur vienkārši spaidu vienu ko. Beigās jau es tur kombinācijas taisu, un čutne specifiskas kombinācijas, specifiskā kārtībā, un tad es biju burvis, un mans draugs bija tā kā vairāk tā kā uz tūciņām, vairāk zobenu katram ieklapēt, un tad es tur visus saldēju, un viņš atkal viņus visus klapēja. Un izklausās pēc Magicas. Nu, es pat nezinu. Diez, ne, vienkārši, ja jūs meklējat kaut kādu spēli, ko divi tādu draugu uzspēlēt, just fucking buy, nopērciet vienkārši uzreiz, nedomājiet un spēlējiet, paņemiet divas kontrolēs, ieslēdziet un nekad neviens nenožālos, nopiet saku. Nu, mēs izspēlējām visu spēli 6 stundas un tam mēs vēl 2 stundas viens otru gaņājām tur pa PvP laukumiem, tur viss kaut kādas jocīgas spēles, tur ar lokiem jāšaudās viens par to, nu, baigas varš uztaisīts ir. Nu, un tad vēl vienkārši PC Master. Es aizmirsu, forš bija pasākums tenī streamā, live streamā, kā viņš bija Awesome Games Done Quick laikam, ja? Jā. Tur bija tā, ka nu, visu laiku viņš spēlēja tās konsoļu spēles, nu, tās tur
Nintendo 64, un tas sākās PC bloks, vai ne? Jā, tur bija Portal 2, Dishonored, Borderlands 2. Jā, nu būtībā, kā viņi mēģināja palaist pirmo PC spēli, tā viņi uzkārās, un viņi mēģināja kaut kāds pusstundu, kaut arī iepriekš viņi spēlēja uz konsolēm, un nekas nekā vienkārši PC awesome, un runājot pa Saints Row 2, kur es spēlēju. Kurā gada viņi ir? Kurš varētu tas? Pagaidi. Nu? Saints Row 2, 2008. Gads. Mans dators viņu nevelk. Nu, forši? Nē, nevis tavs dators, te viņu nevelk, bet tās fucking spēli portēta nožēlojami. Nu, jā, nu tas vienkārši... Bet spēli joprojām ir forši. Es vienkārši iesēdos, tur bija tās misijas, kur bija jābrauc ar... Man liekas, trešajā arī bija tādas misijas, kur tev ir kvadraciklis un tu dedz ugunīs. Man liekas, ka trešajā arī bija tāds, un tev jābrauc tās. Tas bija tik jautri! Nu, ka tā spēle tik veca un tik neoptimizēta, nu, purnās, bet tik un tā tas Saints Row gars iekšā bija vienkārši. Tas, kāpēc tās spēles dievina un tas viss tas stulbums. Bet grafika gan nu vienkārši grūti spēlēt ir. Man nekad nav patikusi. Nu, tev nepatīk jautrība? Tev nepatīk jautrība? Trešā, ceturtā ir vienkārši esam man dabali. Patīk jautrība. Klausies. No. Man patīk jautrība tad, sapcītu, es esmu izmēģinājis kā jauno Saints Row 4 nesen. Un jā, man nepatīk, man patīk jautrība, ja es varu to izdarīt. Teiksim, ja es varu izdarīt misiju, ietēpēt hotdoga tērpā, tas ir fucking awesome. Bet Saints Row, teiksim, Saints Row-ā tev pasaka, tu šito misiju jātaisa hotdoga tērpā, un tu tagad drīkst smieties. GTA, Just Cause un tamlīdzīgi tev pasaka, tu vari darīt tā, tu vari darīt šitā, dari kā gribi. Galvenais, lai misija būtu izdarīta. Savukārt Saints Row saka, šita jāsmējā, šita ir fucking smieklīgi. Ja tu nesmējās, tu esi sliktāks par Hitleru. Tu neizsēk, ja tu ieraudzīji to līmeni, kur tu tiec... Tā ir uzspiesta. Kur tu tiec? Nu jā, es saprotu, uzspiesta kā, bet kad tu tiec 80. gados, vienkārši misijas sākums. Saints Row 4, kad tu tiec 80. gados, un kad tur skan mūzika. 60. tiek nevar tik tiesībīt. Nu jā, un tas personāžs tā foršā gaita. Vienkārši, oh! Kustības bija vienkārši. Tur bija jāiet pankūka quick time eventu. Jā. Nu, Saints Row 2 īstenībā, nu diezgan veca spēle, un grafiski tāda diezgan jocīga ir, un tas galvenais personāžs, man ir kaut kāda... Šitā te... Nevis aziātu, bet spāņu meitene melna ar lielu pakaļu, kur iet reāli stulbā gaitā. Un tur vispār, man liekas, problēmas ir ar gaitu tādu, ka, piemēram, ir iešanas animācija un ir skriešanas animācija. Bet skriešanas animācija ir būtībā ātrāka iešanas animācija. Bet ģirdzīgi. Par ātrāku iešanas animāciju. Mm-hmm. Es nezinu, strādāju Just Cause 2 modu, kur tu vari skriet, kur tu sprintošana ir 8 reizes ātrāk iešķena, vienkārši tā, tip-tap-tap-tap-tap-tap. Mm-hmm. Tā, tu skrien tā kā kaut kādā multenē. Nu, apmēram uz to pusi ir izskatās. Arī tap-tap-tap-tap-tap-tap-tap-tap. Bet, nu, tā visa spēles mehānika, šaušana, tur tā tēmēšana, tas kontrolieru spēlē, vispār nekādas problēma nebija. Nu, tiešām forši uztaisīt. Nu, es necēju, ka Saints Row... Nu, ir grafika un tie kvesti diezgan tādi, veci spēļu dizains, bet spēle diezgan jau, tas nezinu, varbūt pat piesēdīšos un kādu dienu iziešu, jo, side kvesti bija tiešām interesanti. To kvadraciklu, kur bija jābrauc, es vienkārši vienā piegājienā viss izpildīja. Un kas, man liekas, ir nožēlojami, kas pazudis no Saints Row 2, nav 3. un 4. Kad tu piebrauc pie vienas misijas, vai ne, piemēram, tā kā trešajā bija vairāks, tur viena tipa misijas, tur nezinu. Vienu un to pašu misiju, vai ne, bet viņas tā kā izvietotas vairākās vietās, tur kaut kāds veikals jāaizstāv 5 vietās, bet šeit ir tā, ka tu sāc vienu no šām misijām, tu var izpildīt visas 5 pēc kārtas, un tev pat nav jāpārvietojas nekur. Tā kā, ja tev patīk kaut kāds tā kā side misija, tu vienkārši vienā vietā aizie un visas 5 uzreiz izpild. Likās daudzkārt foršāk un nekā tā kā jaunajās spēlēs, ka tev čut ne katrai vienai misijai pa pus karti jāvadās un katru no viņas atsevišķās vietā jāpaņem un jāaktivizē. Nu, kaut ko tā.
Sapratu, tev pamatīgi paveicās nopirkt Radeon R9 280, tāpēc ka tagad visi Litecoin maineri, un tie, kuri tā kā ģenerē tās monētas, ir izpirkuši visu šitās lētās Radeon kartas R9 290 280, un nu, tagad tā nepamatīgi kāpusi un nedomā kāpt lejā kādu brīdi. Ai, nu nē, nu tā kā mis... vienīgais veids, ka tagad būtībā AMD pirkti tas pats, kas Nvidia cenas ziņā. Bet viņas jau no pirmās dienas nevarēja nopirkt. Nu es čutnē, tas atceries, ka es nu. divas nedēļas laikam gaidīju, vai trīs nedēļas gaidīju savu kartu. Man liekas, viņas joprojām īsti nevar Latvijā nopirkt. Ja kaut kas kreisies veikalas tagad nes skaties, bet nu, kaut kādu mēnesi apkaļ jau točin ieeja kaut kādā kreisajā veikalā, tikai viņas tirgojās. Nezinu, kā viņiem tā izdevies tik foršas kartas uztaisīt. Nu, drīzāk, kā viņiem izdevies tik lētas kartas uztaisīt. Tam liekas, bija R9 290. Nu, bet tās nav kaut kādas lētās, nu, nevis lētā, bet kaut kādu asus pārcenotie varianti tur, kas nāk kastītē ar peli līdzi un vēl kaut kādu murgi tur. Ne? Vai normāli? Tāpēc, ka, nu, es jau arī, kad es pirku savu karti, meklēju bija. Tā bija reference. Varēja nopirkt pa 100 latiem dārgāk 280. Vienkārši, nu, ir, jā, bet kaut kāds asas variants, tur kaut kādiem, lai pieslēgtu 6 monitors, Dievs pasarga, es nemaksāšu 100 latus par šiem spekulantiem, tāpat kā arī PlayStation 4. Es nemaksāšu spekulantiem. Pagaidīšu, ka būs normālā cenā, tad arī nopirkšu. Nu, nav man kur steikties īsti. Tad tev jāgaida, līdz kamēr Latvijā parādīsies oficiālis, tā kā pārstāvs, kurš nostādīs cenas pareizā cenā. Es domāju, ka martā jau mēs dabūsim kaut kur. Runājot par PlayStation 4, es saņēmu oficiālu ziņu, kad es 20. janvārī tikšu pie sava eksemplāra uz apskatu. Jebcik, tas ir. Bet ņemot vērā, tas uzmiek, kad mēs jau visi esam nokavējuši. Nē, tu saproti, kad ņemot vērā, ka tu ka ir tikai pāris kaut cik normālas spēles. Tev ir pilnīga taisnība. Man vienīgais, ko es varēšu skatīties, ir Netflix tajā. Nu, Pagam, viņi tev pat neiedos nekādu spēli līdzi, šie iedos kaut kādu Killzone. Nē, tur. Iedos noteikti, bet tās Sony tā kā oficiālās tā kā izdotās spēles ir garlaicīgas un viss interesantās. Lai arī cik interesantās, vienīgā interesantā normālā spēle ir Assassin's Creed Black Pirates, ne, Black Flag. Bet visi šitie, tu ir tikai platformas ekskluzīvi, kas PlayStation 4 ir mazāk vai vairāk fucking izgastuves. Killzone, knak. Tu uz grafiku varēs pastīties Killzone. Nē, nu, Killzone es Killzones ir nolūrēju viņu visu un es sapratu, ka nu, viņa ir ļoti vārga. Salīdzinot iepriekšējām daļām. Nu jā. Nu, grafiski viņi ir. Pagaidu, let's play noskatījies. Jā, bet viņa... Nu, tad noteikti YouTube tā kā arī saspieda, tā kā grafika tur nevar vērtēt. Grafika jāredz pašam ar savu televizoru. Jā, bet stories ir vienkārši ļoti vārgs. Nu, tas ir konsoļa crisis. Nu jā. Bet multiplayeris, man liekas, jauks. Es gribēju multiplayeris. Varbūt es jau nokavējis esmu to multiplayeru bumu, lai viņi varētu tā kā sākt spēlēt. Bet tā bija viena no tām spēlēm, kurā nav aimas iztīsti. Nu, tur. No, bet, nu, cik labi uz kontroleru varētu patēmēt tū, tū. Nu, es Call of Duty NoScope 360 tā tik vien savā NoScope klanā. Mēs tur tos vidjukus taisam un... So. Nē, bet nu, fakts ir tāds, ka es dabūšu, bet es nezinu, kā ar Sony ir, jo es no Microsoft varēju dabūt tikai viņu tā kā izdotās spēles. Tā kā es iepriekšējo reizi testēju PlayStation 3 kopā ar televizoru, man iedeva Gran Turismo 5, patīk, ja es pats palūdzu, pēc kā es arī nopirku PlayStation 3. Bet fakts ir tāds, ka šitie, es nezinu, vai Sony dos man Battlefield 4 un Assassin's Creed, vai arī dos tikai platformas, tā kā Sony izdotās spēles. Tā kā es ziņošu un centīšos uzrakstīt apskatu gan kontrolā, gan otrā. Grafiski... Nu, tu jau varēsi vienu apskatu gan mums, gan tev, vai ne? Tā kā copy paste. Tā kas, nu, varēsi... Nē, nu, grafiski jau ir okei, okay, un tu jau redzēsi, kāds viņš ir. Varēsi, jā. Tev ir 1080p televizors? Vai tev... Nu, es varu vai nu pajautāt viņiem, vai arī pieslēgt pie sava monitora. Nu jā, vienkārši man istabā, piemēram, stāv šobrīd pieslēgts PlayStation 2 pie vecā televizora lampinieka. Es diezgan par to lepojos.
par PlayStation 2 viņš izskatās labāk uz CRT nekā uz LCD, tāpēc, ka es pieslēdzu testēju citu televizoru, savu PlayStation 2, un es zināju, ka viņš izskatās tik nožēlojami. Tā mana bērnība neizskatījās. Nu... Izskatījās daudz smukāk, vai ne? Nē, jā. Zin kā ir, un problēma ir tāda, ka man ir viena spēle vai divas tikai. Man liekas, visiem, man liekas, ir konsolistiem, kuriem ir bijušas tās visas PlayStation, otrie. Kaut kur spēles maģiskā kārtā pazūd. Nē, man ir visas... Man ir saskrāpējas vai izmetās? Man ir vesels plaukts. Ar... Vai manā gadījumā man ir miljons vāciņu un neviena diska? Nu, dažos varbūt tās ir kaut kāds man, kišmišs. Kaut kāds... Man ir pat žēl, jo tur man bija tas Final Fantasy smukais, un tam man bija divi Gran Turismo, man bija trešais un ceturtais man bija. Un tad tur vēl bija visāds spēles. Pēdējos savu tā kā servisa gadus PlayStation 2 vienmēr GT 4 atradās atvilknītie tajā disku atvilknītie ielikts jau, lai varētu pieslēgt un spēlēt. Jā, tā spēle bija diezgan fucking iespaidīga. Nu labi, nezinu. Vispār par PlayStation 2 runājot, GT 4 ir vienīgā spēle, kura uz PlayStation 2 laikos spēja darboties uz 1080i, kas ir interesanti, Xbox 360, kurš jau bija iznācis tā laikā, nespēja parādīt 1080i vai P video, viņš darboja 720. Un fakts ir tāds, ka Sony fucking Polyphony to konsoli izspieda pa visām sulām. Nē, nē. Tāpat arī tagad trešo viņi izspieda. Tas... jau ar piektos vienīgie, kas spēja izspiest sulu. Gran man liekas, ka Naughty Dog 4... arī diezgan smuki izspieda. Gran Turismo 4 izskatījās labāk par Forza 2 un Forza 3. Tāpēc, ka man bija Xbox 360, manā gadījumā man līdzināca bezmaksas diski, kas bija Assassin's Creed kaut kāds pirmais un Forza 3. Un Forza 3 izskatās vienkārši, es tezinu, izskatās tā kā no 80-ajiem. Un es tad nekad nevarēju saprast, kāds pie vēlni vispār to spēle spēlē un kāpēc, lai kāds par viņu vispār fanotu, jo izskatās vienkārši drausmīgi. Bet man liekas, visas spēles izskatās konsoļa sākuma punktā diezgan drausmīgi. Teiksim, teiksim, Dead Rising 3, cik esmu paskatījies, viņš ne tikai darbojas 720p 330 kados sekundē, vai pat mazāk, bet viņš arī izskatās kā fucking izmērēts. Ne, vienkārši viņi pārmuģījuši to notikumu daudzumu un to NPC daudzumu uz ekrānu. Tur jau, tā ir visa problēma. Nevienā spēlē tik daudz NPC uz ekrānu nav nekad bijis. Tur ir nenormālais kvantums, tas gan. Varbūt tāpēc vienkārši tehniski nespēja viņu izdomā to koncepciju pieņemt, tas dzelzis. Algoritmus vajag pareizos kaut kādus. Kaut ko optimizēt, es nezinu. Runājot par algoritmiem, mēs varētu iet pie dargo klausītāju komentāriem. Un Prikals jautā, kādas jums bija atzīmes skolā? Par ko ir pa vidusskolu, pa sākuma skolu, par ko tie ir? Nē, es nezinu. Tu neatceries? Es atceros, ka man sākuma skolā man matemātikā bija 3. Ciešams bija. Nebija ideāls, nebija slikts. Pa vidu. Pa vidu? 7 kaut kādi. O, jop, cik, bre, te jau tas zubrila, bre, 7. Pagaidi, kā 7 varbūt pa vidu? 14 balsts celā? 7 jau vahujena kruti bija mūsu. Nu, tas vidējais. Es neatceros. 7 bija vai es... Es neatceros. Bet normāli bija. Arī augstskolā bija normāli. 7, 8. Vidējies. Es atceros, ka videnē starp visiem čaļiem vienam bija 4 matemātikā, tas ir pieskaitīts. Un tad visi priecājas, jo visi pārējie bija pilnīgi neviens nemācījās. Dunduki? Nē, bet tas šī pofiktā skola bija. Kuram pisa skola vispār? Ar mani ir tā, ka filozofija ir tāda. Es varu mācīties skolā, bet tikko kā es aiztaisu durvis un izskan zvans, es pilnīgi viss... Es par šito semestri esmu izpildījis ne mazāk, ne vairāk kā vienu mājas darbu. Nu, kā tev liekas, tu mācīsi tur visus tos eksāmenus? Protams. Man liekas, meitenes vienīgās, kas var mācīties. Vēl pāris zēni, kuriem īsti bērnībā nebija jāiet uz mežu un jātais štābiņu. Caisiem štābiņus, riktīgi. Vēl varbūt tās kaut kādos kokos ir.
Tad jums būtībā abiem diviem normāls atzīmes, jo man bija slikts atzīmes. Nē, man ir augstāk vienmērā viduvējas. Un nevis viņa viduvējas, bet tiešām viduvējas. Nu, jā, šitas septiņi, tas ir pēc maniem mērogiem, es pa septiņnieks vispār neatrosim, man bija. Ā, nē, bija kaut kādos tur. Kaut kādos nu, tādos, angļu, kur puikas visi var dabūt. Man angļu valodās, latviešu valodās, nu tajos eksemptējās ir 10, 9 un 8. Jā, eksāmenā bija 10, ne, latviešu valodā 9, angļu valodā 10, matemātikā. Tev latviešu valodā bija 10, ko tu tad dirs? Tu nē, tā, latviešu valodā 9. Latviešu valodā 9, angļu valodā 10. Un, bet, nu, eksāmeni neskaitās, jo VSC ir pilnīgi idioti. Jā, es pilnīgi jūtos intelektuāli atpalīts pēc dzirdot tādas atzīmes, bet jebkurā gadījumā es biju slinks, man bija pohojas spēlēt videospēles. Pastīties, kur es tagad pagaidu, esmu. Tas tikai eksāmena režīms, jo mācība gada režīmā jau man kaut kā, nu, 5-6. Nu, bet tur jau tikai ieskaitīts, vai te nav? Vai te mūsdienās vēl atzīmes liek? Jā, diemžēl. Prieš kam? Nezinu, lai kaut kādas kotas izpildītu. A tu mammai rādi, tur nezinu, vecākiem tur rādi kaut ko tur atzīmes tev. Noper uzreiz, stūrī neliek. Ar tev dienas grāmata ir? Nē. A kur skolotāja piezīmes rakstīs? Eglis. Elvīs šodien raustīja meitenes aiz bizēm. Nav no, mūsu dienās tas jau skan šādi. Elvīs šodien dzēja rāliņu stundas laikā. Nu jau. Facebookā uzrakstīja kaut ko nekulturālu. A jā, ap citu vecajā skolā vienu. Parāvu pie direktors, tāpēc, ka viņš uzrakstīja prādi atkal tā sporta skolotāja kaut ko tur mahājas. Jā, skaisti. Labi. No sphere, viņš niku nomainīs vai vēlns parās viņam tad vizdes. Tas ir no sphere, vai ne? Jā, ir. Nu, tas Spider-Man tas logo vēl aizvien ir. Jā, paldies par seksīgo podcastu, atkal pilns sastāvs. Jā, šodien lasīju, ka Xbox One HDD ir jau pilns pie 362 GB no solītiem 500 GB, kas ir apmēram 20 spēles. Ir kāda doma par to, kā un kāpēc. Negribu citēt, ka os aizņem tik daudz vietas. Divas lietas, ko man teikt. Pirmkārt, tas nav pirmā reize, kad Microsoft par šito nonāk ugunīs, jo viņu planšetdatorā Surface Pro bija tā kā 64 vai 128 GB versijas, un 64 GB versijā 20 no tiem aizņēma jau Windows 8, tā kā būtībā sanāca tikai kaut kādu 40 GB lietošanai. Nē, nu, PlayStationam jau tas pats, man liekas, PlayStationam bija 400 GB no 500, nu, Xboxam 362, nu, kā tu starpīji? Nē, jau kā bija kaut kāda rezervētā un restorējamā vieta kaut kāda. Pirmkārt tā pati rezervēšana un tamlīdzīgi. Otrkārt, nevienmēr, neprecīzāk nekad, cietais disks nebūs apaļi, smuki 500 GB, formatējot būs kaut kādi 480, 70. Mazāk, man liekas, ka tik nebija 460, kaut kas tamlīdzīgs. Nu, atkarībā no tā, kā formatē un cik labs, cik liels tas cietais disks. Kā FAT 32? Nē, man liekas, ka šitie izmata... Nē, es nezinu, es neesmu taustījis X-Bone, bet man liekas, ka... Nu jā. Nu, labi, noteikti ir kaut kāds NTFS tur jaunais, tas jau būtu galīgi... Tas nebūtu Microsoftiski izmantot modernas tehnoloģijas. Kādā formātā ir PlayStation 4? Pirmkārt, neaizmirst, ka PlayStation 3 neļāva, viņš neatpazina NTFS formātu ārējos CDD. Nu, bet NTFS vai te nav tā kā šitas te Microsofta kaut kāds tur zem patentiem, ne? Nu, paināms, ka ir. Nu, tāpēc, saku, PlayStation 3 noteikti bija kaut kāds tas Linux. Fatiņš, rastnais. Fats viņam bija, ja? Es nekļūdos. Bet no. es negribu, es neesmu taustījis PS4, bet atceros, ka PS3 laikam bija rastnais. Nu, kas vainas fatam? Lielāku failu pa 4 GB nevar ierakstīt lasīšanas un rakstīšanas sādrums. Nē, tad es aizmirsu, jā, tad man liekas, ka Dexts bija, jā. Es zinu, ka PS4 izmanto BSD veidīgu operatē sistēmu, līdz ar to tu noteikti būs X2 vai 3. Es ceru, ka 4. Es gribu jo modernāk, jo labāk. Jo lielāks čipas, jo labāks, teiksim, vakar bijām spicē, viņi ieraudzīja 5D kino. Ko tad? 5D kino. Wow! Viņi aizgāja līdz tādam līmenim.
Jā. Kas tev tur blīdzi blondīni nāk, kas tev tur vētas laikā čurā virsū, es nezinu, 5D kīno. Tev negribējās spiet kādam miepis pa muti vienkārši 5D Jā, kīno. Jā, mēs ar paziņu par to runājām, un viņš teica, ka ir redzējis nevis MP4, nevis MP5, bet MP10 atskaņotājus. Nu labi, tas tad Japāņi tur jūk prātā. Nē, nu tu saproti, tie kopā ir... 3 MP3 atskaņotāji plus vēl viens vāciņš. Salīmēti kopā kopā 3 MP3 atskaņotāji, MP9 atskaņotāji. Nu, es saku, vēl vāciņš būs MP10. Runājot par MP10 Delvijas, mums ir tāds tipa IT speciālists, nē, bet kas tur? IT sfēras entuziasts. Jā. Kas tur ņirdzīgs no CES ir iznācis ārā? Man patīk, ka es uzreiz pateikšu, pirmkārt, Steamcastes pavisam disappointēja. Tur ir miljonas dažādi varianti un nezinu, kas ir kurš un cik viņš maksā. Nu tā kā es teicu, jā. Tad man patīk, ka Corsair mehāniskā tastatūra ar LED diodēm katrai pogai, kuru var regulēt dažādās krāsās, varavīksnes un ponī. No kāds, tā nopietni. Ja, nu labi, jautrībai un cena. Neteica. $130. Nu, nemaz nav tik slikti tad. Nu, tāds viņš smirgojošies brīnums. Parasts kā 70 gan. Nu, jā. Tās tā kā pogas smukas. Tas ir tāpēc, ka tās LED diodas baigi lētās palikušas mūsdienās, vai kas tur ir? Nu, zaļā baigi lētāk palika. Jā. Es atceros, ka zilā bija baigi dārgā, ne? Kaut kā tur zaļo bija. Vispār, man liekas, nevarēja agrāk tā dabiski dabūt. Paga, PlayStation manam ir zaļa, divi. Tu man tad, man liekas, ir zaļa dioda. Es kaut ko dzirdēju, ka tikai pagājušajā gadā varēja sākt dabūt lētāk zaļo. Ā, nu jā, jā. Labi, varbūt, jā. Okay, ko es vēl varu pastāstīt? Es varu pastāstīt to, ka Sony Xperia Z1 ir iznācis mazais variants. Iedomājies, kādās laikos mēs dzīvojam, ka 4,3 cols tagad skaitās mazais variants. Normāli. 4,3 cols ir tavējais Galaxy S2, Edgar, un savā laikā tas bija ārprātīgi milzīgs aparāts. Tas tā kā mans izmērs skatās maziņš, jā? Jā, jopcik. Uzdienā. Te jau kabatā, nu viss. Fakts ir tā, ka 4,3 celās tagad ir pašsmadenākās funkcijas. Viņš tehniski tās pats kā Xperia Z1, bet tam mazu displeju, 720p un 14 procesors, 2300 mahu baterija. Un jā, kopumā, ja tev patīk mazāks telefons, bet tādas pašas funkcijas kā jaunajiem, dārgajiem Galaxy S4 un Xperia Z1, tad ņem šito. Kas vēl man patika, bija tas, kad ir iznākusi... Pagaidi, kas man tur ļauj man atcerēties. Tā man vēl patika Corsair jaunais case, kas izskatās tā kā tāds kā kups, mini ITX case, 200 kaut kāds Corsair. Un tas tā kā 900D apakša nogriezta nost. Nu, izskatās tā. Tur viss var salikt tā kā iekšā? Es nezinu, tas... Mini ITX tas ir. Un bet, tur, nu tā normālo gamer video jau mini ATX tās mācplats taču nekartējās. Viņš ir tikpat plats. Nu, nē, tas ir HTPC tā kā gameriem, kuri grib zem televizoru pabāst tādu smuku kastīt. Tur ir tā kā tas case ir burtiski 780Ti garumā. Tur var vienu iepiņīt iekšā smuki. Un, nu jā, izskatījies diezgan kvalitatīvs. Zinot Corsairu, Corsairs ir mana mīļākā kompānija tagad. Šodien, jā? Tavas mīļākās kompānija. No, un kas vēl? Galaxy Tab. Jā, man arī tāda pat reakcija. Tad visi tie LG, Sony un Samsung izliektie televizori ar OLED displeju. Izliektie, es jau vienu redzu. Jā, nē, nu, kā dzīvē, tas ir 5D televizors, jā? Nē, tam vēl aizvien ir 3 dimensijas. Tagad ir ieliekt uz iekšu būs. Tagad... Jā, ieliekt uz iekšu, tā kā tu skaties tā kā Star Trekā vai kur. Nu, bet kāpēc viņš baigi platais, tur kaut, nezinu, 80 colus viņš? Nu, lai var stūri ielikt, nu vienkārši tas ieliekt. Tas nav nekas jauns, šis ir tikai funkcionējošs tā kā prototips, nevis ne. Šis ir tā kā reāls produkts, tā kā oktobrī. LG pasākumā redzēju vienu, viņu atnesa, tas bija vienkārši melna visma, viņš nevarēja ieslēgt, tāpēc, ne, viņš nebija paredzēts slēgšanai iekšē, tas bija tikai prototips. Šitas ir reāls pārdošanai paredzēts produkts, jā, un
es nesaprotu, kāpēc. Man liekas, tas ir tam, lai parādītu to, ka OLED šitie izliekamie displeji tā kā ir nesasitami, bet reāli tas ir tāpat kā izliekti telefoni būtībā ar gimiks, lai redzētu. Tā kā jaunais tā kā krievs nopērk apsties, kas man izliekas televizors. Nē, nu, kas vainas taisnība? Vieglāk tā, nu, zini, nu, būs telefona arī nu, ieliekt uz iekšējo ekrānu, tā forši varēs tā kā... Tā kā pa abru šļūkāt ar pirkstu. Nu, joko, ka ir efektīvie Samsung Galaxy Note 3, kur izliec sažošanas procesā, un viņi tik un tā sapakām pārdod. Mm-hmm. Ok, nu te par CS izstādi. Nes Counter-Strike izstādi, bet CES izstādi. Nu, šī izstādi man likās diezgan garlaicīgi. Pagājuši gadu bija daudz labāka un interesantāka. Kaut kas aiztiek mikrofonu, tu satrausies pa muti. Tas, man liekas, ir Jānis, tāpēc, ka es arī to dzirdu. Forši? Nu, labi. Nē, zini, kas ir? Man liekas, vispār, tas viss tas tā moderna tehnoloģija pēdējā laikā ir garlaicīga. Tāpēc, ka mēs jau esam sasnieguši kaut kādu limitu, kaut kādu līmeni, būtībā var tikai service pakas un DLC iznākt jau esošajiem. Nekas moderns un jauns. Kāpēc mēs nevaram Kāpēc mēs nevaram vispār telefoniem nevis pirkt katru gadu jaunu iPhone, bet es, kur... Iznācis DLC pie viņiem. Iznācis DLC par 10 eiro. Negribu nopirkt update versiju savam telefonam. Nu jā, nu skābi, nu. Bet pagaidu, mēs turpinājām lasīt jautājumus. Mēs tur pamatīgi aizmūdējāmies par to PS4 un FAT 32 sistēmām un tomlīdzīgi. ACCD savu jautā. Edgars, kāpēc Edgars spēlē Motor Rock? Jautājuma zīme, izsaukuma zīme. Tāpēc, ka tā ir... Rīmēks, slikts rīmēks manai bērnībā vienai no mīļākajām spēlēm ar nosaukumu Motor... Nē. Kā Motor Racing? Nē, fuck, dievs! Rock'n'Roll Racing! Jibidīt matos! Kas nav spēlējis Rock'n'Roll Racing? Nāks visi spēlējuši, ne? Viņu tā kā noņēma no Steam, es tā izlasīju. Nu, jā, tāpēc, ka nu, tur jau viņi vienkārši paņēma skaņas no reāli, no citas spēles nozaga. Tā bija tā būtlai kopija? Jā, bet man pofig, man viņa vienmēr būs Steam kontā, jo nu, ja tu esi samaksājis naudiņu, tad jau viņa tev paliek tik un tā. Nu redz, ka soundtracks jau baigi smukais, Born to be Wild, Highway Star, Raider Love. Jā, bet nu, man liekas, ka viņi nav neko samaksājuši. Tiem, kam... Samaksāja? Jā, no. Vai arī viņi vienkārši kaut kādas, nu, krievu tur to... Vaņku pasauca šeit ģitāru uztaisa, nodzēd mums šito pašu dziesmu, bet nu... Born to be wild! Nu, apmēram tā kaut kādu. Es tur īsti neiedziļināju, kādu man spēle... Ja man spēle patiktu, tad varbūt iedziļinātos, bet nu tā kā spēle man īsti nepatika garu rezultātā. Ko viņi tik ļoti sabisaši ir? Tā ir krievu spēle. Tur nekas nav. Nu tad viss, paldies! Ok, un prikos jātā ir doma ievilkt laivu kāsu, atkal rīkot laivu kāsu. Tas tikā... Tu gribēji laivā kāsu ievilkt. tas būtu jocīgi. No kāpēc 20. aprīli neuztaisīt speciālu voce laivu? Laivā kāsu. Es domāju, ka te kādu iesēdinātu pēc tādu kāšu. Vai vismaz pārbaudīt, vai nevajag narkoloģijas centrā sarakstā ielikt. No, bet, nu, ir kāda, nu, es pieļauju, ka viņš domājas podkāstu, mm-hmm. Ir domās taisīt, bet tev jau to katru nedēļu jautā, un tu katru nedēļu dod to pašu atbildi. Tā. Mm-hmm. Tā kā, ja tu gribi zināt atbildi, tev jāklausās vecie podkasti. Viss. Sāc no pirmā. Es tev iesaku sāk no pirmā. Un tad uz nākošu nedēļu uz beigām, ka mēs, varbūt nākošais podkasts var būt, tad varbūt arī uzzinās atbildi. Apratīsi, ko tu esi izdarījis un kāpēc nevajag jautāt tādas lietas. Labi, Čiekurs jautā, es esmu redzējuši Assassin's Creed grāmatas. Man liekas, ka Latvijā viņas tirgo, man liekas, ir tāds nostājs. Domā, ka nē? Domā, Latvijā kaut ko tirgo? Nu, vispār Latvijā grāmatas var nopirkt. Mums papīrs ir. Nu, tikai kaut kāds 50 Shades of Grey un krāslu. Nu, vienīgi varbūt kaut kāds pirātiskās internetā, ne kaut kāds PSD files tur nokačāt. Miljons visāds Paulo Coelho grāmatas, Harry Potter's krāsla, 50 Shades of Grey. A mūsdienā? Nē, nu kādi jau kā mūsdienās vēl lasa grāmatas, bet... Nu. Varbūt vēl arī grāmata, kā nopelnīt miljons latus cena, miljons lati. Pag. Bija kādreiz tāda grāmata bērnībā, kā ātri nopelnīt naudu. Jā. Un tā liekas, man ir pat nevētājies tādu.
Tur bija komiks, bet problēma bija tāda, ka viņi bija tulkoti no Amerikas valodas. puse no tiem uz Latviju vispār nekādīgi neatiecās. Jo tur čit nebija... Nu, mums vienkārši cita kultūra bija, bet nu, tāda vilšanās bija. Nevar iesūdzēt McDonald's par... Iesūdzēt tiesā McDonald's par to, ka tu paklupi. Mm-hmm, te viss pa teim pasmiesies, iepistīsi un izmetīsi tev ārā vēl. Izsauks apsargus. Vienas grāmatas biezums līdzinās zaļai zemei. Veselas 5 grāmatas. Nu, kāds mums vispār... Es esmu lasījis tikai Metro un Stalker tā kā fanfikciju pa spēļu. Zaļo zemi es neesmu lasījis. Lasīs sliktu Mile to Pony fanfikciju. Jānis ir kaut kāda fanfikcija lasījis, nē, bet... Nē, es fanfikcijas neesmu, es normāls grāmatas. Nu, pa kādām... Nē, es domāju, pa spēļu tematiku, nu tieši... Spēļu tematiku, nē. Ā, un runājot par Mile to Pony fanfikciju, ir viena tā kā milzīga fanfikcija ar nosaukumu Fallout Equestria. Nē, esmu lasījis, nedomāju lasīt. Saka, ka viņa ir garāka nekā Ļeva Tolstojs un Miers. Un saka, ka baiga labāk, kā mēs neuzticos zinot to, cik vidējā fanfikcija jebkam ir tā saucama kvalitatīva. Mm-hmm. Nē, Assassin's Creed grāmatas varētu būt interesants, bet es nevarētu saņemties sākt lasīt Assassin's Creed grāmatas, tāpēc, ka nu, tā spēļa sērija nesaistās mana stāstu vispār. Nu. Es pat nezinu, vai tur ir stāsts. Tur ir stāsts? Nē, nu, atsevišķi stāsts, nav viens stāsts. Nu, viens kopējais, tas pa to Desmentu, jā? Kurš tu skraidu. Par to Animus, jā. Jā, pa Animus animē. Jā. Nē, es lasīju šitās Stalker grāmatas, īstenībā nereāli labas bija daudz un dikti. Un, nu, tā kā vairāk fanfikcija. Ne jau visas bija labas, bet, nu, ņemot vairāk, es viņus tik lielā daudzumā patērēju, ka tur, nezinu, dienā divas izlasīju, ne, tad arī varētu atrast diezgan interesants variants. Nu, Stalker, šits Metro ir oficiālās, tā kā tās grāmatas, kaut kāds, laikam, 3 vai 4, tās noteikti pēc izlasīt. Bet ir arī fanfikcija par Metro, kas ir labāk par oriģinālajām grāmatām. To es arī kāds, nezinu, kāds 10 vismaz izlasīs. Labi, tālāk viņš, ko viņš te jautā. Vai tik šāda veida spēļu izstrādātāji necenšās ilgi spēļu pasaulē cilvēkus, kuri nespēlē? Man liekas, tieši ir otrādi. Spēles ir uzbūvētas ap kaut kādu stāstu. Jā, nu tāpēc, ka... Grāmatās stāsts, jebkurā gadījumā būs labāks nekā spēlē. Pat fanfikcija būs labāks stāsts nekā spēlē. Tāpēc, ka grāmatās kaut kā, nu, tas pasākums grāmatu lasīšana ir daudzkārt interesantāks, jums interesē stāsts pasauli, tā kā spēļu stāsts. Man liekas, ka spēlē no stāsta pārāk lielu uzmanību novērš pats gameplays, proti ir sarežģīti pievērst uzmanību stāstam, ja tev miljonu ceļu ienaidnieki jānošāja. Savukārt spēles, kuras ir veidotas ap savu stāstu, stāsts un emocijas un tālēdzīgi, ir, man liekas, overhypotas un, tie, kuri tā kā saka, kad es paigi izbaudīšu šo stāstu, ir snobi un, nu, kopumā, teiksim, piemērs numur viens Last of Us. Es nekādu emocionālu saikni stāstam nepiemēju. Bet tu jau neizgāji to spēli. Izgāju. Man tā, cik reizes man jāatgādina, ka man ir PS3 un es esmu izgājis Last of Us. Nu, kas tur beigās notiek? Atzīsties. Nu, tur tak ir tas, es tev negribu spoilēt, bet es varu pateikt to, ka pēdējais skats bija slimnīcā. Bet es tevi spoilēju tikko? Es nezinu, vai tas bija svarīgi. Aksī cīdīri jautā, kurš ir vecāks, Edgars vai Skotijs Jānis? Es, man liekas, par 2 gadus esmu vecāks. Kas tur notiek fonā? Kāds kaut ko apēda un izrīja? Klaviatūru, vai arī vienkārši fonā viens fapo. Ā, nē, tur kaut kas viņam atnāca ciemos. Labi, čiekurs jautā. Es spēlēšu The Walking Dead 2. sezonu. Nē. Nē. Nā. Nā. Es kaut kā nevaru saņemties. Man vispār neinteresē Walking Dead visa franšīze. Pēc, tu nelis komiks, vai tur neskaties seriālu? Tur? Nā. Seriālus vispār. Bet, nu, visi skatās zombiju, zombiju visiem patīk. Vienu sēriju noskatījos. Aizmigu pusē. Nu, tad tas nav priekš tevis. Es esmu viss noskatījies uz sērijas un man viss ir patikuši. Man liekas, 3. pirmajā sezonē bija slikta.
Nu, tas ir mans tikai viedoklis. Nezinu. Nezinu. Neku čiekurs vēl zināt manas domas un jūsu domas par šo spēli. Man liekas, ka mēs neesam spēlējuši, tāpēc, ka mums īsti neinteresē. Vismaz es nevaru paspēlēt, tāpēc, ka es papisu savu seivu. Un būtībā šī spēle, kurā tu zaudēsi savu seivu, nu, īsti nav jēgas turpināt, jo, nu, ja tu īsti neesi savā stāstā un tad pirmajā reizē, kad tu spēlē izdarīji savus izvēles, tad īsti vairs neesi tanī iekšā, nu, tad es nezinu, man īsti vairs nesaista. Kaut kā tā. Kāpēc tāds klusums? Es jūtu kaut kādu stūbu joku izspļaut, ne? Nezinu, vai tad ir vajadzīgs stulbs joks? Nu, es uzrakstīju, piemēram, WhatsApp saviem draugiem. Veci pupi? Jā, saviem draugiem uzrakstīju WhatsAppā to standartu anekdoti par to, ka ezīts iemācījos elpot caur tibenu, apsēdās un nosmaka. No. Nu, tas nav smieklīgi. Man viņš sāka apvainot, ka es viņam stāstu stulbus anekdotus, saka, ka es viņus anekdotus piemeklēju jūsu intelektu līmenim. Tad viņi man sāka plaģiātismā apvainot un visādi savādāk, un beigās izvērtās uz kašķībaigā, bet nu... Atpakaļ pie jautājumiem. Vrek jautā, ko dabūjāt Ziemassvētkos? Edgars vēl nav nopircis PlayStation 4, es neesmu nopircis, nu... Es dabūju... Neko tādu, kas varētu interesēt. Es dabūju faneļa kreklu, kurš man bija pamācu. Tu vari vienkārši izgriezumu sānā uztaisīt, ja vienkārši no... Maiku uztaisīt. Nē, saprotu, nē. Būs vienkārši, ja no kakla griezīs tā līdz lejai strēmelis, un tā būs tāds baigais brīvais vecis. Jā. Un tad derēs tev faneļa kreklus. Es dabūju, ko es... Lai karājās uz kaklu. Mums bērni uzdāvināja šito te blenderi milzīgu tādu. Tad mēs tad šo saldējumu kokteļus trīs dienas no vietas ēdām. Will it blend? Apnik. That is the question. Jā. No tā, ūdeni... No... Jautājums, vai var sablenderēt PlayStation 4? Viņš jau nelien iekšā. Vienīgi nu, pa daļām jāsadala. Viņš var dabūt iekšā. Jā? Jā, teiksim, tas Toms Dixons iPad dabūja iekšā, viņi salaužot uz divām pusēm. iPad, man liekas, diezgan būtu grūti salauz uz divām pusēm, ne? Redz, ka pārlauž. Ar zāģieti šito te metālu zāģi. Skaidrs, jā. Ūdenzirnis jautāja, Edgar Ziemassvētkos, Ziemassvētkos pavadīja ģimenes lokā pie eglis, mīlīgi un ģimeniskā noskaņā, vai arī tumšā istabā spēlēt League of Legends un bļauz visiem, kas viņam traucē. Nē, īstenībā Ziemassvētki tiešām bija. Es kaut kā visu laiku pavadu Ziemassvētkus tā kā ģimenes lokā. Es vispār vienu mazo bēbi rokās visu vakaru staipīju un rādīju tur teletūbijas, un tad mēs te lidinājāmies, un tad skrāmēja klučus, un tad bēbis spērā kāja klučiem un ļoti smējās, ka viņi krita zemē. Un, nu, tāds. Nu, kā jau standarts Ziemassvētkos? Nu, jā. Vēl dzēru viskiju daudz. Daudz? Cik litrus? Nu, ne, kaut kā pus litrs izdzēt. Tā normāli. Tas nav daudz. Tas nu, kā ir, nav daudz? Iesildīties. Nu, labi. Mēs Dobelē neesam tik krūti, kā jūs tur. Labi, ejam pie pēdējā jautājuma. Player One, čau, gribēju pēdēt, ko domājat par Level Up LV mājaslapu? Izstās diezgan līdzīgi OCLV. Neizskatās līdzīgi. Nē, neizskatās līdzīgi. Nu, varbūt tāpēc, ka viņa ir pogas un burti. Varbūt. Nē, viņa, mums jau pat nav WordPress. Viņiem ir WordPress noteikti. Es tikai redzēju to, ka mans, tā kā, pateicoties manam mobiliem internetam, to ir redzēt, kā lapa attīstās lādējas pa elementam. Un fonds no sākuma ir rozā, tad pats pamats aizmuguri ir rozā krāsā. Nu, tas jau uzreiz pasaka, ka nav līdzīgi. Jo mums ir balts fonds, man liekas, ne? Laikam. Man nav tas, zin kā, tur īstie Photoshops, viņam tur baigie tie monitori, kur baigi tur krāsu, var atšķirt un blablabla, man jau vispār pofig, galvenais, ka monitors. Galvenais, ka slēdzas iekšā un rāda bildi. Jā. Nu jā, nu kaut kā tāds. Tas ir, kāpēc mums visu laiku visi prasa pa level up? Es arī nezinu. Nu nezinu, gribu, es vispār nezināju par tādu ilgu laiku, es tikai nesen uzzināju, atrodot... Nu,
saprotu, no. Tādā līdzīgā veidā kaut ko komentārā ielika un kas tas tāds, nu, ā, nu apstījos. Nu, kaut kā tā. Mhm. Nu, jā, raksta pa spēlēm, tāpat kā mēs. No. Nemās svarā savā sulā viņi tur. Jā, tā kā, ja gribat, lai videospēļu portāli attīstās, var arī viņus iet pastīties. Jā, viņi bet, arī, nu, īstībā, viņiem ir daudz retāk podcast, bet viņi un garāki. Nu, pak. Tu esi spieks? Tu esi nodevējis kaut kāds? Nē, es neesmu nodevējis. Pirmkārt, tev nav achievements, reku, no level up tomātām ir achievements Gran Turismo 6. Un tagad tu pasaki, viņiem vēl podcast ir garā. Bet viņiem ir reizi mēnesi. Kad tas beigsies vienreiz? A, mums arī reizi mēnesī pēdējā laikā bija. Tas ir pēdējā laikā. Jā. Cik nu labi, es tezinu. Trīs reizes izskat ārā. Ko no, tu tur raksti visu laiku? Es nevaru saprast. Viņš ar klavieru grib uztaisīt selfie, dibenā savu klavieru iebāst un nofočēt sevi. Jā, es redzēju, jums grupas čatā. Tu var pa grupas čatā. Grupiņika čatā. Tur bija tur. Super selfie sacīkstas sākušās. Forši. Nu, Elvis grib sev pakaļā iebāst klavieru un nofotografēt. Es domāju, šitās foršās noturētu beigt. Nu, tā, lai visiem paliek prātā. Šitās attēls. Jā. Attēls, jā. Selfie. Tāpēc to Photoshopā vajag uzzīmēt, kā tas izskatās un likā titula bildi. Nē, nu pak, tie pēc tam arī iesūtīs to selfie bildi. Tajā konkursā? Jā, nē. Ar klavietu ir dibenā un... Okay. šī saruna palika nedaudz neveikla. Tu gribēji kaut ko stulbu beigās. Zini, ko var uzlikt stulbu beigās? Nevar, tāpēc, ka mums ir copyrights uzreiz. Man uzlikt straikus un nafīgi nobaķies YouTube's kontu un... Konsoles! Labi, viss atā!